Zinām, jā. Mēs šeit var zinām, tevīņš ir vēl admirs formāt, tev nav vēl. Tu laimī vajadzēji pāris, lai neatdziest un tad... Nē. Jo, reģionā jau? Jā. Aha. Hannes Vais, man pulkomandies. Es domāju, otrā pulkā bija, jā? Pirmā. Pirmā pulkā bija, pirmā. Pirmā. Pēc tam 42. Ah, 42, jā. Es domāju, 42. Pēc tam varsāt beigas bija Valmaņa bataljonā. Valmaņa arī bija Valmaņa? Jā. Fizelēdās. Ko? Fizelēdās, jā. Jā. Mieru dziedums, apazītams. Bet to, tas ir dziedājums bija jau pie... Dziedājums. Pie Ļeningrads, jā? Pie pulkās tur? Jā, viņš ir tur bija. A, jūs tur bijāt, jā? Tur es abī. Es tur ieradosu... Rūdīs kanaks, jā. Es tur ieradosu no... Es no 41. Gadu. Tur es ir Reinholds arī pazītams. Oi, padar, viss. Stipenieks pazītams. Jā, jā. Butkus. O, visi, zinām, bija. Kociņš. Praudiņš. Praudiņš. No? Tu bija tāda anekdote. Kas tas ir? Apakšā zem galda sēž viens vīrs. Virsū ir bruņcepur. Bet tam ir galds, bet tam ir piecas kārts ar baļķiem. Vai tā bija? Un kas tas ir? Tas ir praudiņš. Sēž, un kas apakšā sēž? Praudiņš. Bet tik bairīgs bija? No, bija gan. Es dzirdēju par Šeibeltu. Šeibelts paļiem bija. Šeibelts bija. Nē, Šeibelts tad nebija. Šeibelts bija tāds čirdīgi, bet Braudiņš bija. Un kā, kurš stāsti? Jā, un zina. Tāpēc zinā, cita visu Volko to neimdot zinā. Kā kas ir, bet tur apakšā burce, burce. Volko arī sajā Volkova bija? Jū. Rūdīts vīrs. Viss pieredzējis. Beigā. Komandies. Piebaldzēns, jā. Man ir satikšanas viņa. Mazāk bija, jā? Ļoti maz pat. Bet ar reizi sanās bišķi reizi, tev reizi pulkā par cik bija tev? Jā, reizi bieži bija satikšanas. Jā. Bet jā, kā viņi ļoti dažādi vērtē. Citi saka, lielīgi, citi saka, karjeri, citi saka, ka puļķiem tādi droši bija stāsts. Nu kā? Jā, bet droši viņš bija. Karjeri, viņš abi bišķi, bet droši viņš bija. Izvilki, jā? Jā, bieži viņš grāviem bārījās bieži. Naktī vienkārši, neko neteikt, neko nepieteikt, cit neko. Jā. Ādāk jūtām, vienkārši naktī nāk, kas halti vēdā, pasaka paroli, pienāk tuvāk, tuvāk. Vai es būtu komandies. Un ko viņš tā? Piekasījās, ne? Nē, neko nepiekasījās. Suvēc. Tāpat uzmeķēju, parunāju, papļāpāju zaņu. Jā. Gaiters, atpazīstams. Ādamsons, Mierolds. Kā ja palāpumītā Marks baigais, jā? Jā. Zināms arī tā, vai tikai vārdu pēc tā? Nē, zināms. Kopā viņu karu, Volko... Pārējai, jā? Volko tai... Visi vēl pojums. A kā viņa parakstot Ādamsona? Kā viņš kā cilvēks tā noslēgts tāds vai sabiedrisks ir? Nē, diezgan noslēgts. Noslēgts, jā. Nesiešķi, bet šnabī tiedzēja. Tad viņš atklāja. Kā viņš iedzēja šnabī, tad tā, tad pārunāja šo un to, bet... Bija bišķi arī par to Franču leģionu pasācīja, nepasācīja bišķi, lai tam Maroku, ne? Nē, maz viņš. Maz tās ir, jā. To viņš negrib. Laikam pārāk asiņēm visas tā negrib. To viņam nepatīk runāt. Laikam gali, jā. Tad pajūt zem par to, tad bija cita diena, tad bija cita darīšana, tad nebija latvieši tur. Jā. Tā bija cita būšana, viņš tur maz slēdzi. Kādreiz, kad tā bija ķēc vairāk, tad... Kādreiz, kad... Ko tu viņš tās? Tieši atminējās kaut ko, ne? Jā, nu tā, tu tāds niek gadiens tur. Nu kāds tieši konkrēti? Viņš ir dzirdē tāds niansem tieši, jo tā... Kāds un šāds tur vēsturis tūs? Kad tur tad... Nē, tas arī tik tāds bija gan ar tam melam sievietam, pa tiem krociņiem, ka tīcis, ka viņi duši citai bijuši, ka vadījušies. Latvieši viņi jau tur maz, viņi jau tikai trīs vīrši kaut kā latvieši. Nu, dūli. Dūli, nu pārējā tur atāpās dūli tie. Jā, jā, jā. Algodņi, jā. Graumanis, hei, mans rots komandies. Rots, jā? Jā.
prisāt. Kāds viņš bija Rosa komandieris? Grāvans? Labs ir. Primā. Primā, jā. Primā. Jā, ļoti nācāts Amerikas vecs. Un kā speciālists, jā? Man speciālists arī labs. Ļoti mierīgs. Tas jau līdz karu iedrošinu, ka mierīgs? Sprints, ar zināms. Ernests Rekuji. Tas ir Latvijas laika bildi jau. Jā. Viņiem Vācu laika bildes nav palikuši, bet tāpat kā jā. Ir. Es kaut kur redzējis. Es tikai zīmēm redzējis bildes. Alfreds Riekstiņš. Tas man meniena batkļurna bija. Kāds Riekstiņš bija tās? Pārgalvīgs? Jā. Nē, ļoti uzmanīgs. Jā. Bet nu tas viņi jau nebija kopā. Arvēls Amcāns. Amcāns, tas bija Dāņš Švīts, vai tas bija Švīts, jā? Švīts, jā. Tas bija Švīts, tas bija Dāņš Švīts. Mētmīlis. Priekš kam tam viņš sīt? Ko? Priekš kam tam viņš sīt? Priekš mīlēšas viņš jūt. Nieks tiešām Laumāns. Laumāna 8. datumā ir dzimumdien. Tieši. Paplācija dienā, jā. Viņš atvadījās no mums visiem. Man viņš aizsūtīja. Es to arī nesapratu, bet es tagad domāju, kāpēc viņš man aizsūtīja, viņš man aizsūtīja. Tāda vienība, kur nevar sameklēt, kur es meklēju un nevar iest atrast. Uz kaut kādiem, vārdsakot, uz kaut kādiem, tur tādiem pavisam nomaini vienību. Vārds sakot, lai es pavistu, lai es nosvīstu un lai es nebūtu. Kuru gadu dzimšanas ir pašam ģēdē? 24. Jaunas, kurīgo jaunas. Pažēloju. Un es to arī nesipot. Es domāju, ko viņš man sūt? Viņš saka, ej, lai man ej. Un gan jau to atradīsi, tur vietu atradīsi. Es aizēju uz to, uz vēlas, kur necūs, kur ir. Tur nav tādi. Tur nav tādi, nekur tādi nav. Beigās dabūju dzirgu, uzkāpu dzirgi un sāk jāc ar to dzirgu. Jā, meklē beigās, ka nav, nav. Beigās tev uzreiz paziņo pie kabilizes atzīst, pie kabilizes paziņo kapitulāciju. Tā man vairs nav ko. Un tā es tik vēlāk tā domāju, ka laikam Laumans man tā aizsūtīja, lai es nav būtu no malas. No tik un tā viens no pirmiem brīvpārtīkiem. Tieši tā. Lai tāpēc kaut kur iemaisītos vidū, kaut kur, kur viens nekā nezin, nekā nemanu. Un tāpēc, bet no viens, ko mēs tā nevarījām, no viens, ko nezin. Viņš tās Laumans tās tevišķīgs sirsnīgs bija, jā? Jā. Puiks saudzēja. Vienmēr pavadīja. Ja pats nāc līdzi pavadīja. Jā? Neraustījās, jā? Ja pašam šis te ir. Tas ir pašam, jā? Jā. Arī Ivanam zini, ko padarīja, jā? Jā, Ivanam. Šitā te kaut ko, kur, jā? Nalā, jā? Un šitas, bronza. Turcīns, jā? Turcīns, jā. Un šitas. Kas tas ir? Triecienu. Triecienu, arī? Jā. Viss. Tu priekš šitām bija, jā. Pirmā šitā, tad šitas, otrs šitas. Ievainojums, jā. Ne, un no ievainojums pat ap to. Nu, jā. Ievainojums, tad mēs. Tā, jā. To mēs man neskaidrojam. To mēs teicam, bet to jāiet pakaļ katliņu uz liftu. Mēs to, kas ies un kikeļu. Kur sēvēls, viņš ir neņi gadus fronte, laikam, jā. Gaigals ir bijis, jā, stīpnieks, jo. Kāds Gaigals virs bija? Gaigals mēs pazīst. Stīpnieks, Renkolts bija diezgan švīts un tāds. Un reikams arī gaitas. Gaitas krīt. Renkolts nedzina latviešu pakāpes. Citā šā un tā sauc. Renkolts. Jā. Tu redz, viņš bija... Nē, man jau tā, viņš bija obers tungvampīrs. Tas ir pulkots laikas. Uz letnes, jā. Viņš tā lika sevi tā saukt.
Es arī nebija, bet to citu viņus tā teica. Tas švitīgs, jā. Šitās bitē, joklis. Kurā vietā tad dzimis pats ir? Ko? Kurā vietā tad dzimis? Lapsnīgi. Kurā vietā dzimis? Jā, te ir Rocijas nav. Kur tie ir? Ar manas medres. No? Kur ir Rocija dzimis? Cēs aprīns. Bet kurā vietā tieši Cēs aprīns? Lielas piebalgā? Nē. Kur? Tajā, nu, Priekulē. Priekulē? Pie cēsīm? Kaprāls 92, tas, kad es kaprāls nebija tad, kad es dabūju to dzelskrustu. Nav samalots, kas viss taisnība ir uzsīt? Toreiz bija kaprāls, kad dabūju. Pēc tam? Pēc tam es biju oberstandarten junkars. Esi virsnieku vietnieks, jā? Jā, un tad es biju, un pašās beigās biju lietnants. Jā, lietnants? Tu esi uzsīt? Vai Imantam uz Rīgu uzrasīt, jo viņš izlaboja? Šito tevi? Ā, šies Imantus un izlaboja. Tas ne, jau te tā ir grāmata. Nē, bet tas ir malnais variants, malnais. Septembra kaujam Vulkvā, nu jā. Man jau ne, man neiedēja, man tieši tagad, kad bija pasniegšanas diena, kad bija jāpasniedz krusti, man ievainoja. Man aizveda uz Krečno, un tad man atveda. Man atveda to krusu atveda. Man tā liekas, ka bataljona komandiera adjutants. Es tā īsti neatceros, bet man tā liekas. Es biju tā biškiņa apsists. Nebija īsti tā pie prāta. Varbūt tiešām tu zupi, var, ka atzisi zupi, pa parī zupi, pēc tam mums nebūtas nedalāk, jā? Jā, priprādīgi aizgāja, saprot, priprādīgi. Jā. Kurā gadā? 41. Un tev esi 4. Vecīs, nepareizi, tu jālabot. 4. gadā. Tā vajag labot vajag, jā. Nu, 41. gada. 41. gada decembrī. Nu, tas tev pat 4. Tā vajag labot, vajag mēs neprecām tāds. Tā ir 6. jūras. Tikas bija, tikas bija Heikevalde. No? Jūs tu liet nabrīnīs, tikai es jums pateikšu, kas tas ir. Hermann Geringvalde. Es biju viņa bunkurā stāvēja sardze. Bet kā tu nokļuvi, jo? Es tur nokļuvu kaut kādī, ka man pa sumu var kaut kā pārkristīt. Zinu. Bet tad, kad es iestās SS Viking divizijā, tur nemaz nevarēja būt citu vārdu nemaz. Viking divizijā? Jā. Norvēģi? Jā, nu viņi Norvēģi, Zviedri, Somi. Skandināvi, jā. Skandināvi. Bet pagaidi? Tur man nevarēja būt. Rīgā pieteicās, Rīgā? Rīgā es pieteicos Arbeitsamt. Arbeitsamt un tu... Bet kāpēc gāji? Ko? Kāpēc gāji? Kāpēc gāji? Atriet kaut ko vai kas bija? Paņem pagagādā? Savu veču, savu to mātas brāli atrad nošaut. Un mātas. Kurā vietā? Vienu cietumā, otru tajās, nu... Kā nu sauc? Ārpus Rīgas tur. Baltazarā? Nē, tur, kur tagad ir radiostācija, nu? Jā, jo, dīvē, laimīgs. Sarasala? Nē, dodies, nekādā Sarasala. Ārpus Rīgas, ka brauc. Radio tu? Ārā pa Lubanu šāsceļ, ka brauc tur. Ubrakā? Ubrakā, jā. Kas tur nošauts bija, jā? Nē. Kas bija nošauts tur, jā? Ko? Kas tur bija nošauts Ubrakā? Tur bija nošaut mātes vīrs. Viņš bija 8. iecirkiņa policijas priekšnieks. Un centrāla cietumā kas tur bija? Ko? Centrāla cietumā bija mātes brāvs. Kas viņš vēl bija? Viņš bija policijas pārvaldes priekšnieks. Gulbens nodaļas. Un tev likam bija iemesls iet, jo? Čēri komunists. Mans tēvs abī turpat. Bet tas zināja to un izmurku un atdzīvoja visu to laiku pa mežu. Un arī kur jau tālu tur pat uz laukiem aizbauc un dzīvēja mežā upes malā ierakt tāds it kā bunkuri. Nu tad aizgāja pieteicies Rīgā, kur pieteicies kaut kur? Kur vietā Rīgā? Anacilā, ne? Arbeitsam. Tā jau nevis Anacilā, bet Arbeitsam. Tas bija... Kur tas bija? Pīšais atsignams. Tas ir Mavujā? Nē. Bet ielā? Nē. A kur bija? Skolas ielā? Nē, kas pēc? Aizsargielā, tagad ejā. Kas tā bija?
Nu. Aizsargē. Bruņē galā. Jā. Ā, tur nekārt. Arbēdēs namas, jā. Arbēdēs, jā, jā, jā. Un tur bija kaut kā... Bet tērbats stūr, jā, tērbats nāk stūrs. Bija kaut kā desēs svirtnieks tur var kuršam. Jā. Bet tiem pēc... Piņē, jā. Jā. Nu, un es vācis kaut cik runāju, jā, lai esmu man... Skolā bija mazīt vācis skolā, jā? Jā. Un vācis puiši nevisādiem tur bija skredījis, kopā kāvies. Vienreiz žīds, cits, vienreiz kaut kopā žīdiem, vācis cits, kad bija visādi, jā. Visādi lopēji. Kaut kā medkomisija bija? Ko? Medkomisija, medicīna. Jā, jā. Neizbrauķi, viss vesel bija. Jā. Sporto ir kaut ko, vai kad, kā? Tāpat vesels bija vienkārši, jā. Bez sporta. Ko tad? Sporto ir kaut ko, sporto ir kaut kādi sporti? Jā, basketbola spēlē, futbola spēlē. Zākti, viss tev. Tāpēc jau var izskatīt. Kas tev ir liels, ka tās karta nevis? Tu dažādi, jā, tur viss nesam. Būtu košēts, gan galdenčīts, gan vērtīčīts, gan graumaņš, graumaņš, visādi graumaņš, skaidrs. Ko pa būtu, pa mišķiņi, es kādā savu, pa būtkos ko pateik, pa būtkos žāna var pateik, ko? Pa būtkos? Es ar būtkos žāna kaut kā nebija. Tie vārdi vai dzirdēji, jā? Būtkos vārdi bija otrā. Aha. Ir lobis, jā? Jā. Bet dzirdēji pa būtkos pārvaldēkam, jā? Jā, jā, jā. Šis cilvēks tur rādi. Dzirdēji visādi smaķības. Ko tad, jā? Apam, no jau bits un... Tad uz krievu pusi rāt pakaļ, man bļau mēģināt, man iešaut tie variet. Jā, jā, man trāpīt traks, kā visi. Tā ir tādies visat, nu man Alfreds Bēdziņš, tu sazīnās. Alfreds Bēdziņš, sādās tā. Ai, ai, ai. Ādamsam satika tur Krievijā, jā? Ko? Ādamsam Ievalds satika Krievijā. Jā. Kurā vietā? O, ko? Un kā viņš tur tā mīrīgi uzvedās, jā? Kara ziņā tā. Nelabās ar kaut ko, neskrēja? Nē, nu viņš ir, kā jau viņš? No. Tad viņš reizēm, ka nesanāk, viņam vai nu trūkt. Šautene lodas automātā, ko tad apgriež brīdžam galvu, kā senatvieša valēm valēja. Viens krievni vienā, bet es biju vienā viņa kopā, vienā štose, teviņš. Štose sargāja, jā? Jū, huļķi, mēs jau to nevar saskaitīt, man cik rīdi. Un tad viņš, tad bija tā, ka viņš vispirms izrāva vienu mietu no krievu, to mierakumiem, tad tie ir nostiprinājumi. Jā, to, ko te ir cenī, ka veci latvieši ar vālēm. Kā man kā lika krievam pa galvu, tam tā norībē, nogrēvē, kā sūdze, nokrāzās. Un tā, ka tam otram lika pāsīt, puši pārlūstas. Ko, tad, ka tas nedar jāņem, kad dzels gabals. Paķēr to savu mašīnu pistolu un to tad vālēja. Tad bija, jā, to reiņš dabūjā, ka pirmā dzelstu uzstumlējās. Kas viņa pakā bija, dori, ne? Kā pakā bija, leitāns kāds vēl? Viņš vēl esi, ka būtu virsnieku vietnieks, bet tam viņa paaugstināja par leitānu bez skolas, bez neko. Tīpa nopelniem, jā? Jā, bet tam viņa paaugstināja par kapteņu par nopelniem un paaugstinājumu parakstīja pats Hitlers. Viņš to viņu izsauc uz Vāciju un tur viņam piespiedu to kapteņu. Tāpat te bija arī tam... Budkusam? Budkusam. Abiem divam tāpat bija. Daugavietis, es atzinu. Pļēngrads bijāt kopā Daugavieti, jā? Ko? Pļēngrads bijāt pie Pulkovs, jā? Nē, es tam neši tā zinu, es ar viņu tieši kopā bija, bet viņu cīnu pēc izskatu cīnu. Jā, jā. Krita rāda nebūt. Dubrovski, Dondo.
apartaments ērtmanis. To es zapadīju. Ar to es biju kopā Vācijā. No sākuma. Kurš, kurš vēl instruktori kādās? To nē, mēs, mēs reizē iestājāmies dienētē. Nakšūba, apgādzaļā? Jā, to ir nakšūba, to ir zinies. Es pirmā, beklētības komando Heinrich. Tad tāpat šī, no iesakumēs bija beklētības komando Heinrich. Himmler pavadījumam, bet sam bija dabūt jau. Ērtmāns man mūžīgi sauc, vai Himmler adjutanti. Cekulēres bija viņa kopā, bija pamācītāji. Apmācītājs, jā? Mēs pamācītāji. Kā instruktori, aha. Jā. A ko, kaini sapmācīja cekulē? Jā, kaini. Tālāk jau nāk tie daudz jau vienkārši virsnieks nākot pārējo. Būs jau iznāk grāmatā nodrukās, tas ir Melnrakts vienkārši, būs grāmatā, kārtīgi grāmatā, tā varēs Latvijas grēs. Jā, jā, Melnrakts meita taisa, nodrāvim, jā, Imantam. Meita taisa, jā, fotografijas ir klāt, vai būs, kaut šeit būs klāt, vai papildinās. Žēl, ka pašā no fočiens ir kāds, no? Nav nekādu fočienu no tiem laikiem. Pazudu, iznīcināt, vai kā tur, jā? Nu jā, kā man tēvs māt, un viss bija aizbraukuši, aizbraukuši projām uz Vāciju, uz Angliju, uz Angliju. Pašam bija tādas fotogrāfijas kabatā, tās krievs izvilku un izvilku noģējumā pliku un visu fotogrāfijas atņēma. Nu kā, no sākuma, kā jums sākās tajā nakšūba tajā apgrāzaļā? A šoferis bija, šoferis sākuma, lai kas? Nē. Kas tad? Es biju tādā vienā apsardes vadā. Apmācīja tikpat kā, nu kā īsta, kā rekrūti, viss kā nākās apmācīja, no atsākuma līdz galam, viss ir rinda šautenēm, aieročiem, ar glendas dienestē, viss ko vajadzīgs, viss bez kāds. Un pēc tam, kad es to no vecās apmācības, tad man iedalīja apakšvirsnieku kursos, apakšvirsnieku kursos. Kurā veidā? Tur nobeidz, tur pat Arisa, Austrumprūsija. Austrumprūsija. Tur nobeidz tos, un tad aizsūtīju uz Šitomīru, tur bija tam, Gērīgam bija tur tam mītni, aizsūtīju tur uz Šitomīru. Šitomīru, tas ir Baltkrievijas? Tas ir Ukraina. Ukraina. Ukraina, ne tā no Kijavas. Gērīgi tur Bukurs bija? Jā. Nē, nu viņš tā vieta bija pilsina, pilsina, mēs bunkurs abī. Un Austrumprūs jau viņam bija bunkurs, jā, mēs bijām. Austrumprūs jau bija tāds betona bunkurs, un dzelzceļš jau brauc iekšā. Es tā kā nākās. Kāds jūs funkcijas bija, ko jūs darījāt, kas bija jādara? Mums funkcijas bija apsargāt. Apsargāt. Vairāk neko. Apsargāt un svaistīties. Tur mēs johadījām, tur bija visas laimīgākas laiks, visā dienas laiks. Mēs dzīvojam tādās istabiņās, tā kā gandrīz kā Lukas viesnīca. Tāds bija tie mazgāšanās būšanas apmēram bija tā kā šķēles forzi. Tā paši no marmora, vēl pat apaši tāds basēns no marmora, kur piet klāts dūdens tek, nomazgāties ap. Iet iekšā vannā, ka liekšā, ko namazgāties ar visiem tiem ūdeņiem. Viss ir elegants. Tais laikos jau ir bijuši, mēs brīnāmies, ka tā... Virtuvē pienestē labu trauku un zaudu ielai sev ēst, cik grib, nevis tā kā parastiem, kā zaudātiem. Tur mēs, tad tu biji... Mēs bija labi, domāju, varsie, nu šitā kādā no dzīvotā, nu ganīm, tad atnāk stācijās mājā. Pripazīsim. Un, nu, pa laikam tu pats zinājā, tā ne, tur bija disciplīna ļoti stingra. Disciplīna bija besīgi stingra.
Un stāja bija, stāja bija jābūt tādai, nu, kā vai 9. Tieši. Oh. Tur bija stingrā zona. Tur mēs arī tikā darā, ne? Nē, mēs tikam arā. Mietām? Mēs tikam, jā, uz Innsbruck, Innsbruck, tur bija pilsēta. Oh. Viņi tagad saucās, nē, kā viņi... Tā Innsbruck ir olimpiskā pilsēta, ir tā pilsēta? Nē, nē, nē. Innsbruck? Nē, nē. Viņi saucās savādāk, viņi Austrumprūsijā. Austrija? Tagad viņi saucās kaut kādīgi. Nē, Innsbruck, Innsbruck. Ah, Innsbruck, jā, Innsbruck, jā. Tagad viņi saucās kaut kāda... Savādāk, jā. Ja, Jaška Joškins, jeb kaut kas tam Joškinsons, jā. Tam līdzīgs, jeb Jodorov. Tā, tā un smuk pilsēti. Tad mums tur, ja mēs braucam, tā mums aplaida, bet ar tā ne, uz nakti jau netik tā. Paspēj. Ko jā? Tā mēs tur dzīvojam, kamēr no, tad noņem nost, tad no turienes atsūtī Šitomir, tad no Šitomirs atpakaļ uz Arist, Ariesam mēs atpēdām jau no Ukrainas, riktīgi līdz cūks un medu un nosvinējam, nosvinējam jauno gadu. Dzēsas svinībās jau nesvinēja, Ziemassvētku nesvinēja. Mums jau tur bija savādāk kārtība kā leģiona. Leģiona jau bija, mācītājs bija viskas, un mums mācītājs nebija. Mums bandnīca ir tūma nevarēt, bandnīca nevarēt vispār iet. Bija aizliegts. Es esi šim, jā? Jā, baznīca bija aizliegts. Atcilēks nekādu turim nedrīkstēja būt. Visi kazēri no viena līdz otram galam, līdz ar skapīšiem, ar visiem, visur baļā. Kā jābūt kārtība uzticība? Nevarēja būt tā, ka kaut kas pazūt, tad bija tāds notikums, nezinu, tur jau vai deviņi karties un nezinu, kas tad bija. Kāda? Kārtība, kārtība bija kabā. Kā bruņinieki? Jā, jā. Ordens, jā. Un tāda, tāda veida, tā, tur bija tā kārtība stingri savādāk. Cīvi, Latvijas bija, cik tad jā? Mēs bijām viens vats. O, oh, 30 cilvēku paturējās. Jā, viens vats bijām. Un tad mēs visi bijām tā diezgan manā augumā, braši vīri izlasīt. Tad mums tur nodresēja nežēlīgi, briesmīgi. No iesākuma, tad mums izlikās zoi 9. Tad mēs visi atsaucam hipodroms, bet iztaisīt sūdi. Tad aizsaukt tur, kur ir dzirgiem, hipodroms, un dzirgiem ir manēži. Tad mēs atsaucam par hipodromu, uzliek gāzmas, un tāpat jau tur ir, nu, smilts. Kur tie dzirgie tur, nu, smilts. Un tad mums ir un skrieš pa tam gāzmaskam, un tā ir līdzi, un tad tā ir gāzmaskā dziedāt. Un tā jau haņģi. Ko jūs dziedājāt? Kaļ limarlē, kas mums jau atpēdā, pa dziedāt, mums jau mācī dzies vēl. A kāds patikās pašiem labāk dziedāt, jā? Ko? Kāds pašiem labāk patikās dziedāt, jā? Nu, ko? Atmiņā, kas bija, kas tāds brašāk tās vai kaut kas bija? Brašāk bija. Vienu dziesmu ir nāja glābs iedatē. Zaudātnen, zilnzaun, dātnen, un kai nakara bātnen, di kenen, kai nu urobšēm, ar urobtēm, di špīrsēlēm. Kāda melodija biški ir? Tad... Apmēram, apmēram. Zaudātnen, zilnzaun, dātnen, pēc es zināju labu tu melodiju, nevar reiz uzreiz uzķerti. Zaudātnen, zilnzaun, dātnen, un kai nakara bātnen, auf Urlaub schwebt der Fieserlein. Un tāda man bija. Bet tā jau tā bija mūs izgudrot, tie vārdi. Pa tiem vārdiem dabūja atkal nājai. Es kā šito dziedāju. Viņi jau ir savādāk. Viņi bija zaudāten, zin zaudāten. Un kā tur, tur bija. Jā, zaudāten, zin zaudāten. Zin kaini lumparai. Kaini lumparai. Tie nedzīst nekādu izvaišanu. Mēs dziedājām, tikai nekādu nūrobšai. Nav nekādu, kad nav atvaļinājumu zīmes. Nedoju, kad atvaļinājumu brauc ar špīrsevēm. Špīrsevē, rotas virsaļāns. Tie bija vācām interesanti vecīši, tie špīrsi. Tur ir te grāmatā izbāsta. Viņš man
Man viņa nesauka miezāja, bet micais! Micais! Un tad bija tāds Baumans. Un mēs aptīvi gan tādi diezgan līdzīgi izskatījāmies. Un līdzīgi augumā. Un tad mēs vienmēr, citreiz es dabūju pa Baumanu ciest. Un citreiz Baumanu dabūju pa manu ciest. Kad iznāca pa daudz, es teicu, nu, zin ko, nākošais es vairs pa tev necietīšu, tagad tu cietīsi pats tavu kārtī. Pietiek man, trīs reizes jau es pa tev cietu. Un pa man vēl tu vienai necietu, tagad, ka es teicu, tu cietīsi. Un tā mēs tur, ņemamies. A par ko tu nebūs iesti, ko tu palaiņu darīji? Nu, jā. Ko jā? Pa daudz ko vēl. Atceļas vispār, ko dabūt, pa ko dabūt. Brīvsols, ko tad? Nē, nu brīvsols, ne, tāpat ierindā pa kaut ko. Replika ierindā un pietiek. Jā, pa šo un to. Brīvsoli tad jau stingrāk to lieta, jau tā nebija. Bet tā vienkārši tu, nu, tev padzināji. Finlēgenau, un vipen, un tā te pa kaut kādu noziegumu bišķi. Nodzināju līdz slapkam un slaps. Nu, un mēs lēkāju un lādu to Baumanu. Un lamāju Baumanu, kāpēc tu jautā? Tu nolādā citais sūts, man te tava vietā jālēk. Bet nevar teikt tā. Tā vēl sadusmos jau trakāk, tu to feltē vēl to unteroficē. Ka viņš ir kļūdies, tad viņš paliks vēl liknāks. Šitā te nu darījumu. Un nu, tā jau mums atvaļināja manu laidu, atņemt gājumu uz Šitomīnu un tur. Tāpat tur Zāries gājumu un visādām tur tādām uz tom miestiņiem maziņiem. Tie tās maziņās kafenīciņas fēnās, tur tāds katrā miestiņā tāda. Kas viņš mazs miesiņš, bet 3-4 kafenītes, un tad bīrstūbs. Un tad mēs jau latvieši bijām tie, kas nevis vienkārši tā maza kaus, bet tām lielām kanām. 8 litri. Mums vajadzēja tādu likt uz galdi. Kā, cik vienu? Katram vienu! Jā. Katram vienu lieco kanu. Un tad mierīgi dzer, jūs dzer, vēl vienu. Tie brīnums. Grozinieks ir brīnums, pliekš acis. Tas sāls jau nebija stiprs, viņš jau bija vārds, kas nebija izdēt no kanu. Tur bišķi tāds... Pizdīgs. Tad man zīvulo cīvē, nekāds jau nebija. Tā riktīgi piedzerties nevarēja. Vienīgi tā kantina dabūja, bet tā koneklā tad cīpēja, tad jā. Tā ne, un tā jau, bet tie visi mums tur zināt, šitie vietējie tie krodzinieki, un tad viņi visi mums cieni, mēs uzdziedājām Latvijas dziesmas kārtīgi, un viņiem patika tie mācīši, man visiem patika, nāca tās mēdeles visādas, šāds šnukmēdeles, šāds tāds tur nāca grozījās un zinīgi, jā. Kuras dziesmas patika viņiem tie mācīši, kuras labāk patika? Ko? Kura dziesmas labāk patīk vācišiem, kur jūs atstāsts? Vācišiem, kur? Latvijas dziesmas, kur jūs atstāsts? Nu kāds, viņiem es nevaru teikt atcerēties, kur patīk. Skumjās, tās jautrāks? Nē, tāds jautrāks. Nu, viņi faktiski patīk vislabāk, viņiem patīk, nu, maršu dziesmas. Maršu, jā. Kas ir maršu, jā. Tāds maršu dziesmas, ka riktīgi tās uzdzieta ebāliņi, tad viņiem bija tās uzreiz, tikpat kā viņa dziesma. Viņi jau teica, kad jums ir līdzīgs, jums ir tiesmīgs līdzīgs, jums ir līdzīgs. Mēs teicām, jā, simts gadus nebūs līdzīgs. Mēs teicām, visi labi dziesmi, mums ir līdzīgs meitenes, un jums ir līdzīgs. Atvērš, ka mums tāds jums arī. Tad viss kārtībā. Nav kā uztraukties. Un tad tu ņemās, un tad jau. Un tad viņi mūs uzcienāja Fenbro, tad es nomēr. Ar kafijas maizītēm un tā tur. Viss tādi draudzīgi tur bija tie ospraiši. Bet tādi bija tādi, jo tie ospraiši bija. Tad vien bija tādi savādi. Viņi kaut kā sautās.
atklājuši, bet vēl viņi bija kaut kāds noietiens. Mēs viņi bija... Švāb visādi. Mēs viņiem tad dzīvoja, kā viņi tur vēl viņi zauc. Tie bija tādi... Pūstīgi. Miškiņi uzpūtīgi tādu. Tādi, ka buļi. Ja nebija tādi riktīgi. Bet kautiņi nesanāca ar tiem cilvēcīm vai vācu karavīriem? Nesanāca viņš jau? Sanāca. Klopsa. Klopsa ar armijas karavīriem. Nu, tu patās tajā Prusijā? Jā, Kazarmās. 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 Nē, ko tā patās? Gadam ejot vienkārši? Nē, nu tā nu, kaut ko sanāca. Nu, tur kantulē bija tā, tur ir kazarmas, lielas mājas kazarmas. Vācijā tā sistēma ir tāda. Lielas mājas, šitā te ir kazarmas. Šitā šērsam ir virtuves un kantīnas. Tur vakaros aizvēl to kantīnu, dzerālu, priecājies, kādreiz var dabūt kādu šnabartur. Un tā, un nu, priecājies, dzeru, tur var uzspēlēt biljārdu un šo un to. Un tur kādreiz sanāca ar friķiem sišanās. Pats arī izvilojās? Bija vairāk reizvene, bet bija jau tā, kad nav ikāti bija... Tukš tā kantīna, te viņš pazudījis. Jā, viņš pazudījis. Jūs palikāt, jā? Jā, vai latviešu kaut kā uztraku jālaidz. Žandarmi nāc jūs kastītie? Nē, žandarmi darbīgi. Mums tas rotnīgs un darījuši. Kas tur pat darīšanām bija? Kā jums, bet jūs dabūtsiet visu vēl tagad no šitā, no manis jūs par to. Bet tā kā jūs esiet kārtīgi aizstāvējuši savu godu, tad viss lai paliek tāpat. Pareizi, tā jā. Tāds kārt, viņš bija Baltijas vācijas vācijas. Viņš kāds septiņas vācijas manie vācu, vācijas kārt būtu parunāt. Kaut ko bijis, ka viņš bija Baltijas vācijas, bet viņš bija, nu, ka no šeit aizbrauc, viņam bija tikai kādi 12 gadu laikam bija. Jā, viņš atcerēs Rīgu, atcerēs tāpat pārnājumu par Rīgu, to visu viņš atcerēs. Tāpēc Latvijas izcēlās, Prūsijā izcēlās arī? Jā, jā. Un kā fronte? Un, no fronte. Kā nonāca fronte, kādā veidā nonāca turiet, jā? Kā nonāca Volho, es nonāca. Aizsūtīja vienkārši komandies Volho? Jā. No, kādā daļā? Es biju pie Graumiņa, otrā rotā, pirmā rotā. Grandiers? Ko? Grandiers, kainieks? Jā. Tā es biju Stūlmaņu pakāpe, pirma pakāpe bija. Jau, ka es aizbraucu tur. Tūlīt, ka no Vācijas atbraucu, jau to, tur jau es biju dabūjis to pakāpe. Es tā pakāpe jau atbraucu. Un tad, tad es saku, nu kā negāju, jāsaka karot, ko vairāk. Un ko lohvotu, mierīgi izstāvot? Dienas jau bija mierīgs. Vienās bija mierīgs, tikai tāda smaka, vairāk ir nekas puro smaka, bet mierīgs. Nu, kā uzšau kādu, tur kāds atlēļi pašādās bišķi kādreiz. Bet galvenais jau bija Volho, jau bija galvenais iet tās Stolzgrupās, tās bija galvenais. Aiziet uzsit Krievu bunkurs augšā un izdauz Krievs tur, izdauz vīt, izdauz dierikums, sadauz. Sārdi nošļojās un nāk mājā. Jā, brīvprātīgi jābēj nozīmē, tu iespēc kā bija? Visādi varēja. Kā pats gāja brīvprātīgi vairāk? Gāja brīvprātīgi, kādreiz bija kā pa pienākumu jāiet. Aha. Kad ir tieši man nodaļa nozīmē, tad man jāiet. Kas bija nodaļnieks, jā? Jā, tad bija nodaļnieks, tad man jāiet. Aha. Pats bija nodaļa komandieris nodaļs, jā? Nu kā, tā bija epizode, kā tur bija tad naktīs, kā bija tā, nu, uz to mostā ikārījā? Nē, nu, tā, katru reizi vienādi sajūti, kad iesāk iet, tad ir tāds bailes muška un tāds satraukums un tāds bišķiņ pārdomas vārds, vai es atnākšu atpakaļ, vai es netnākšu, vai kā tas būs, un kā tik, un nedod Dievs, lai man kaut kur vētera nevainojiem, ko jau tur, tāds, bet tas bija kad 5 minūtes, šitādi, kad tu rāpies ārā no tev grāvim, tad tieši tādī brīdī, bet kad ir otrā pusē, ka visi barā, tad
tad bija kā citdoma, tad bija ātrāk tik kriem klāt un kā viņš darīties un tur kā, kā to izdarīt. Tad bija pavisam cit galā citdomas. Tā vairs ni pa māju, ni pa... Ir nekas nebija prātā. Absolūt tas viss pazūt kaut kādī. Un tā gandrīz katreiz. Tā kā kāds saka, ka nebija tāds bailes, tas ir tas melā, tas muldās, ka man ir bailes, es tur tas viss ir, tas ir visi muldēšana. Pirms to esam ko plāno, višķiņ, kā tu iesi, tu ties, tu piesaki savu vietu? Jā, ne, pirms to... Nozīmē visi, ja? Ne, pirms to savu vietu izlūkos. Izlūkos. Tad izlūkos gāja? Jā, izlūkos, atzīmē visu viņu sugurpunkts un visu padarīšanu, lai zināt, kur un kā un kur. Ietiekš jau, izgriež, pat izgriež ejas jau, un to viss sagatavoja. Un tad nāk viens brāziens ar artilēriju, pa to laiku tu jau esi jau tur tūmā, un tad lec iekšā un, ja skrieni par grāvu malu, ja tur krievs iekšā un, tad skrieni par grāvu malu. Birdien viņam mirs uz tas. Renkuļas. Kā bija mašīpistola bija? Karabīnas tas bija? Mašīpistola. Mašīpistola un citiem šautens arī. Un, kad ielēc iekšā, nu, viena daļa bija iesta uzdevumiem, kas bija noteikti katru reizi, kad jāuzsit kāds bunkurs. Kad jau izlūkoja, kur kāds lielāks bunkurs, kurš vairāk dzīvo, kur kādi dzīvo kādi 5-10 iekšā, tad jau atol to briketīti. To ielaiš, man bija skursteni ielaiš, bet vēlāk jau bija gudrinieki tos skursteņus, jo tā esi likumi, tā vairs neiedevās. Bet mēs un laid pa skursteni iekšā, apakšu blīkš un cauri. Un tu bunkur nekas nepaliek pāri. Nu, kas paliek? Paliek pāri apdegumu, paliek un kas paliek. Kāds varbūt ir no kā rāra. Nelcīdīgi, mēs jā. Izlūkos, apasakājāt izlūkos tā kā? Jā. Un nebija uzdevums, paņem, mēli cīt kādu izlūkos? Bija. Saņemāt kādu, nekad? Vienreiz paņēmām, jā. Ko tad kādu kādu virsnieku kaut kādu apašu? Nē, kad sežanti. Sežanti, jā. Un tad bija... Kādā veidā? Kad... Tad, un tas bija snaipers. Ei. Jā, gadījās pilīt klāt viņam. Un nezināja, ka viņš snaipers. Man vienīgi bija tur, guļ, mēs skatāt, guļ, bet tad snaipers jau atsevišķi kaut kur guļa, bet tā neienāca prātā, bet viens zaudātiņš atsevišķi hitās jāņem ciet. Un tam klāt uzreiz, un uz ģīmu virsu uzmet lupat, un saņaut rīkru un kārtībā. Sasien rokas un vēl kviņušu. Un kaut kā paķēja tā, jau nepaķēja tos ieročus, jau ne tā ķēja līdz, bet tad kaut kā paķēja ieraudzīja, ka tā ir snaipers šauten, tā paķēja līdz. Savu tā, ka nebūtu tur zinājuši, ka viņš ir snaipers. Nu, un tā vairāk jau nu, viņš tur nupretinājums, tā vārstīgi. Nu, septembrī kaujās tā jau gūstā, dūstā saņēma daudz. Vienu matruču. Līdniec? Jā, ar saņēmu gūstu. Un tā ir šita te iešauts un tek. Tek kasiens par šeien un viņa brēc un bļauj. Un mūsē sanitārs piet klāt un grib pārsiet. Nu, vēl tur zunčs uz augšu un tā bērēs! Fašisti viņa izvarot grib. Tas viens krievs tur rodas, gudrāks bija, tas, ko tu muļķis kliedz, viņš tev negrib, ko viņš tev varos tādu. Tur ne tur ko varot, ne tur kas, viņš tev grib pārsiet, atļauj viņam to izdarīt. Un tā viņi atļauj, lai tam pārsiet, bet tā bļauj domā, ka viņi izdaros. Tieši tas bija trapis, šķem. Un es esmu, nu... Tāds interesants gadījums. Šito te numuru. Kura veis sanāca satikties, kura sanāca? Bet Volkovats bija. Veis Volkovā satikties? Veis Volkovā.
Vai šulko, vai es man pieņēm man, vai es biju klāt, ka man, kad es atbrauc, ka man pieņēm un iedalīja man grauņu rotā. Toreiz biju pirmam pulkam labākā rotā. Tas baigais kuģis Norvils, tā viņam saucās Bunkurs. Bunkurs Gramurim? Jā. Tas baigais kuģis Norvils. Man bija uzlīdzās jūtas. Sāni uzrastīts. Tas baigais kuģis Norvils. No Gramaņa man pārcēla, kad sākās pirms tā zetami kaujām, tam man pārcēla pie aparāta. Aparātam pa ziņas. Bet tad tur abī vaisa bunkurs, un tad galgalē es nokļuvu pie vaisa pa ziņas. Un tad es beigās nokļuvu pie vaisa pa ziņas, un beigās es nokļuvu par aizsardzības grupas komandieru tur. Trešā nāca, 3. septembrī, Krievi izlauzās cauri, nāca virs, un tur pat jau bija pie bataljona bunkura un pie vaisa bunkura. Un bija jānodibina tāda vienība, kas tur no tiem bataljona štābu, un tiem bija nodibināta vienība, ka tur aizsardzības vienība. Un to nodibināja, un tur bija tāds seržants, kā viņi sauc, vēl seržini, kā viņi sauc, un tajā lielā bunkurā, tajā aparāta bunkurā, es iegāju, es tur iegāju, vēl kā tur bija, aparāts man iesauc, vēl tur daži pied, un tagad runā par to, un tas tam seržantam, tam liek par to vadību uņemties. Un tas vēl zabaks un raud, un nevar uzvilkt, un es viņam teicu, jau domāt, ka tu, jau tā jau es neteicu, ka tu tāds pinkšētājs, ka tev tev labāk klasies ātrāk un trosts projām, un mēs tiksim bez tev galā. Tad tu ņem savu zabaks, padus tev un ejam atram kājām. Klasies pinkšētājs. Pēc tam pa karalīreiz. Tā operāts uzreiz ieraudzīt, un tūlīt nozīmē, labi ir, mēs vēl palieciet jūs par grupas komandieri. Tā es tur tiku, un tur es atiku pie Zelskrusta. Aizstāvējām tās trīs reģināts Krievicu. Mums nebija lielmēs. Kurā vietā tieši? Tas bija pie Alkazāne. Alkazāne. Alkazāne bija priekšā. Bet tur jau veisi bija, ne? Alkazāne. Veisi bija pie Alkazāne tieši. Un aparāts, kur bija? Aparāts, tieši pie Alkazāne. Aparāts bataljons bija pie Alkazāne. Vēs jau pulkomandies. Tieši bija aparāta, tieši... Aparāta jau laikā bija bataljona komandieris, jā? Bataljona komandieris. Un tad, nu tad sākam, ka un iesākam mums atcīt atpakaļ vienreiz. Tam mēs sakal uz priekšīs, tam mēs sakal atpakaļ. Un tā mēs šiverēm, šimērēm, ka mēs beigās, kamēr ir beigās, mēs aiztiecam, kur nāc, mēs bijām kāds 16 cilvēki, mums nāc virsu veselu krievu rotu. Un tad mēs to krievu rotu noturējam, tad mēs vēlāk mēs sadabūjam kaulzāģis, un gandrīz katiem pešiem mums bija kaulzāģis, un tiem 16. Gandrīz visi bijām ar kaulzāģiem apbruņot. Jūs tādi Gunāru skuju atceraties, jo? Gunāru skuju no Ainažiem. Čerpē Alkazāra bija? Ainažas jūrnieks, tas zvenieks, tas vienkārši šāds. Es atceros vienu zvenieku, vai tas bija vairs, viņš zina, tas krit. Viņš palīdz dzīves, viņš ir dzīves, Ainažas dzīvo. Viens jūrnieks abī, bet tas bija Erlīgs. Jā, zvenieks tas. Tas bija, un zina, kā tas krita. No? Tas krita, tā ienāk, un stāv uz pusten, es aizu viņam, es saku, tu nostāv tagad tikai tā prātīgi, lien kaut zem blendis, nerāda savu galvāru. Un rītdien tu ģerbies un ej uz krosu un saņem savu urlopšainu un mīlē vaļā. Viņš bija arī jūrnieks, dzvenieks, bet viņš bija no jūrnos laikam. Viņš tik priecīgs un trīts, saka, nu, ko tu trīts, jo kad divi, es tevi atnesīšu man budelīti, kaut kas vēl ir ietver, un mēs tevi no posti nevar noņemt, tevi jāstāvīt.
Tev nevar to izdarīt, kad tu tik arī tā būs brīvs. Es saku, tu zemē, un, bet tev lodas nevar ķert, un viss kārtībā. Otrs kamerāts, kas viņam blakam, kad būt dievs stāv. Saku, tas jau nostāvēs, tas jau neko, tas tev nostāvēs, un viss būs labi. Un šis tā stāvēja, un no rīta kā līdz dārā, tad buh. Pierē pa galvu, snaibers laikam bija. Šim bija cigarete un mutē, un laikam man to cigarete, tā cigarete bija, bija laikam vainīga. Pluks un gatavs, un te bija atvainājums sauri. Man dzēns, un bija tāds traks gadījums. Trak, nu, kā gadās. Bet kā pēdā Alkazāra, kā jūs, ko jūs dabūjat zasvost, ko jūs, par ko tieši dabūjat zasvost, ko tur ir? Pretriecienus gājāt, ko jūs? Pretriecienus, pa visu to teikšu, pa to, pa tam 16 vīru vadību, pa to visu. Pa to visu, visu to grupu vadījāt jūs ir? Jā. 16 vīru pret rotu. Ko? 16 vīru pret rotu. Jā. To kāds ir tāds, ir to neņem, pie Vaisbunkura tik klāt, pie Vaisbunkura jau vienreiz bija, tad uzlēc augšā uz Vaisbunkura un no augšas sāk viņš tur. Apšaudīt, nu visā, vēl, ko tu visu var atcerēt. Tāda veida, un toreiz tā ir dabūja. Tieši 9. septembrī beidzās, septembra kaujas, un 9. septembrī es dabūju pa Spāniem. Tieši pēdējā diena. Kā vien? Jā. Kā tā? Tieši, nu, gadījās, gāju un man liekas, man ar, sāk apšaudīt, man vien paši ņēma ar granometēju, sāk apšaudīt. Laikam bija raucījuši, ka es eju. Garš tēviņš. Pa to grāvu gāju, bet, nu, jau pēdējās 9. ir, pēdējā diena jau ir cauri, viens un klusums jau ir, nekas vairs nav, un neko tā, un iet, un plik, buh! Čū, gatavs. Kur dabūju iekšā? Ko? Kur dabūju? Kā jā? Es kā ir neko roka rekordi. Es ko arī neko arī šķēmums. Šitā arī viens ir. Nazaretē, bet hospitāls vadīja, jā? Pazaretē, jā, Vācijā. Vācijā. Tā jau smagi. Jau Vācijas vadīja, tā smagi bija. Smagi, jā, nebija tik viegli. Kura vidā Vācijā tieši? Francijā bija daudz vietās, tā fainākā vieta bija Bodens ezeri. Bodens ezeri? Jā. Šveica nav? Tu pati... Kalmas, jā. Tā kā šita te es stāvētu Vācijā, ka tu stāvētu Šveica, apmēram tā. Tur iela, vienā pusē ielā ir Vācija, otrā pusē ielā ir Šveica. Sveiki. Pabīdiet sētu, pabīdiet sētu. Un tur Šveica pusē, tur vainu uguņiet, nav ikai. Nu, nā, interesanti tas bija, kad visu laiku dzīvojas tumsā, redz Šveica vilcens iet, smukais, kas tā dzīvojas, smuk gaiša čūs, kaizvījās projām Šveica. Un šī bija puse tumsa, nav nekā. Kas tur fējums bija tās? Ko? Kas tur bija atpūtīgāši, klusas, mierīgs, jā? Tur klausās bija hospitāls, tur bija hospitāls, tur man operācijas taisītu, pārģiezītu. Veiksmīgi? Ko? Veiksmīgi? Jā. Savdā tā kāņa maz nekustētos, tā viņa maz tik daudz kustās, cilvājās. Savdā, tu nezinu, pušu tā viņa karājās, kur liek. Un tur ir skaista vieta, ļoti skaista, bet Bodens ezers. Tas jau milzīgs, tāds kā jūdri, ka otrā pusē, pēc pusē mēs tā īsti nevar redzēt, tik redzēt vakarā, ka tur deg ūdens un kalni. Un Bodens ezeru tur laivas braukāja, kuļi braukāja un šas un tas. Un tādā vecā, tādā pilī mēs tur bijām, kur tā bija mums un tā padarīšana. Tā, tas hospitāls. Tad ir vai, nu tur varēja miet pastaigāties pa to būdeni, pa to, kā nu bija tā pilsa, tā? Čeķi, jūt, vācēmi. Satīk vēl dienu,
Latvijas vācieti. Un gāju vienu draugu pa ielējiem runājot, tā pa Latvijas uzreiz vien tāda, vienāk tāda kundzīte klāt, vecākā štuciņa. Labdien, jūs būtu Letlandavs Rīgā? Jā, jā, mēs esam Rīgā. Jā, zini, Letlandi, jā, mēs esam Letlandi. Es ar to tad sāku runāt ar Latvijas tos gēdīgi. Es ar visu to mūžu nodzīvoju tur Latvijā. Mans radinieks bija Bertolli, zini, tas, kur Rīgā īvēl, tas piemēru. Jā, ģenerāls Bertolli, ne Fermars, jau mans to Bertolli. Jā, viņš ir tāds, tas mans radinieks bija, es pats dzīvoju uz Banīcielā, tur tik un tur un tur. Un ielūdus pie sevi ciemos. Aizgājām ar, kāpēc neiet? Aizgājām ciemos, tad labi vīnu, visu tādu. Ar vecā pilī, pilī viņa dzīvoja, viņas vīrs bija. Ar grāvs ir kaut kas tam līdzīgs. Un mēs tajā pilī vienu, nu, mums ir tur, mēs kā zaudāt, mēs ar laikā nobrīnījāmies, kad šitā obers ar baltiem cimdiem pienes vīnu un ielēja un glāzīt noslauklēt un paņemt. Mēs apkalējums trīs natiet. Tā saka lejekš. Tas tā brīnā. Ja griež atkal to ies, nav ko gaidīt. Cīgi jūs dos. Tas tā nolūr. No hēna. Jā, jā. No hēna. No hēna. Filmā. Dot tikšos. Un tā tante saka sāt, viņa teica, kā viņa nesauc Heniks, bet kā viņa ir. Henik, tu nebrīnies, tie ir no Latvijas, tie ir Latvijas. Tie dzer dūšīgi. Tie ir vīri. Jā. Neskatās. Nu nebrīni. Mēs teicu, tu jau var atstāt mums faktūru, mēs pašielies. O, nē, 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 viņš to nedrīk. Matjauts. Ko viņš nedrīk to dar? Ko viņš nedrīk? Ko viņš nedrīk? Viņš stāvēs un blakām un lies. Jā. To nedrīk. Viņam pa to maksā. Tā vecā Kornsteina, gan tā smējās, tā teica. Viņa te, nu jā, jūs jau nesat pieredoši tā. Pie tā jūs esi visu laiku karojuši pa dubļiem un visādi jūs nesēduši. Bet tāds viņa teica, tāds ir noteikums, to nevar pārkāpt, nu labi ir. Iedev mums ir pusdienās, iedev kaut kādu fazanu ceptu. Un, nu labi, mēs paēdām un sveiku. Kas savu vairāk vajag? Ko mums vajag vajag? Tad tā mums viņa prasīja, vēl kā tur adrese, tā es aizrakstīju, bet tāda adrese, ne viņa prasīja, vai tāda adrese tur nedzīvo, kāds viņai tur, bet nedzīvo, tā es viņai arī noziņoju, ka nedzīvo, tur negāja iekšā tam pie duru, tam sargam pateica, ka, lai pasaka vecāji kundzei, ka Rīgā tāda adresāta nav. Tā ir krēmi, ko es otrēju. Man jau pietika vienreiz, ka tas ir to baltot vielu un baltiem dzimtu. Stāvēju pie pakaļas, lai iekšu man vīnu. Un tikpat, ka skaita, cik glāzes no mēs. Tas vairs nav dabāk. Jūs apjāt tur pat kurorti, cik jau bija, ka mēnesi vairāk? Divus mēneši. Tur nebija kurorti, tas bija īsti Lazaret. Lazaret, jā. Ar tie gārstē un nāc un... Nu, un komisija bija kaut kādā kalba? Jā, komisija bija. Atzina par derīgu, tālāk? Atzina par deni, jā, par derīgu atzina. Un faktiski jau tad... Es biju jau apnicis ar tam, ar šitām peslimicām, jo man jau bija, tas jau noriebies iz pēdējiem, kādas jau nebija. Bija tādas slimnicas, kur klosterī, tur tās ir māsīs. Ar šitām lielām malbēm un ar kletām līdz šita vieta, vēl līdz šita vieta. Kā tev, ja tev jācirta kleta uz augstu,
Vēlas viņš zina, cik jārūk ir jārūk. Jārūk, lai kādētu uzrūlēs. Tāds ir. Bet viņš tāds viss diezgan līdz izskatījās. Bet tā ielaisties, ja pa Dievu runāja, tad jā. Tad varēja... Sāko pa Dievu? Tad ilgum dikce pa Dievu runāt. Un tad lūdzu, lai no rīta, no rīta es nākot uz baznīcu. Es viņam parādīju, te stāv, kad ir šilds, kas ir zēs, kā man sauc, un tas sīverkūras, kur to atzīmē to temperatūru. Jā. Es teicu, parādīju viņai, redzi, ir te redzēs, tas bija tik mēs kā no vēlu. Tā bija tā kā no vēlu, un tā bija pronta, vai es man netatika, tikai tik, cik vajadzīk sopicā. Lūdzu, jums jau te būtu, viņš to izdarīs, bet ar nekādu zvanāšanu patīju vairs nenotika. Ko man? Nē, tā bija caur bija kaut kas neliktīgais, un tas izbeidzās. Caur bija, jāsamienās ar to. Davids ir ierota, viņš tīk buks bija jauns metins. Tad nekas nāca viņam, tas pēdīgi. Viņam nesnāca, jo viņas ir dievu līgavs un priekš tā mūki. Tur mūka nebija. Viņi nerādījās jums. Tā bija tukšo sanās, nebija meitenes nekādas. Meitenes jau bija. Tā bija. Tās, jā. Jā, cilvēks. Bija, tā kāds tā viena bija tur. Greta. Viena gadījās ir tā, viņa teica. Ich weiß schon, dass ich so da von mir will, mein Schmuckette verammle, keine Mente zahle, mein Schwester hat schon ein Kind von der Art. Das ist wie Schwabiat, da hört sich Grunde. Schmuckette verammle, kann das Gebot mir nicht das Schmuckette zu lieb. Das ist Schmuckette. Ja, ja, ja. Das ist gut. Schmuckette. Ja. Vecā bunkurā, tas bija tā piedirsts. Tad mēs te sēdēs, kam vēl mīja, meicē, mēģlis, tu kaut, kam vēl mīja. O, es esmu... Pats tā jūs? Pat divs mēģlis var izvēlēties, ja būsam labs. Skaidrs. Tad aizgāja tur, un tā viņš uzlika, nu, šito te... Kartveļu šnāp, no kartveļu dzīts. Nu, bez kartveļiem garšo, bet ļoti fēns, prima. Tāds mīksts. Un tie ir labs bija. Tad iedzēja to kartveļu šnāpīt, un tā es tu pa nakti paliku. Tā kā vai? Es tā vien mēdēlē esmu viši tālāk. Tā bija tāda grieta un es sevi smuka tāda. Nu, ģīme, tā otra bija tāda jaukāka. Un tā es atkal paliku. Otrā dienā vecais man ved ar divu riķiem, tādi divu riči un tādi zirgs priekšā un divu riči. Divu riķiem ved man uz turiem. Un iet pie galna, es saku, tev ir jāiet atsit, tagad pie galna ārstus. Viņš teica, ko vai tad tu jau tagad tūlīt gribi precēt? Es teicu, vēl ko tu... Ko, nu, kāpēc es esmu? Nē, kāpēc es esmu? Bet galvenā māca bija jāpēcā, kāpēc es tur biju. Viņš teica, nu, tad jāsaka, ka sadarināšanās bija. Es to tu varu teikt. Tagad, vienalga. Viņš aizgāja pateicā, un tad vecāks galvenais sārtāts. Vecāks vīrs bija tāds sirds, tāds cimā mūsu. Man spies gratulīri, domāt, ka tu vari gratulēt man cik tiku gribu. Es te drīz pazvīšu ar visu gratulāciju. Gratulīri. Nē, vai, tad Artur pat bija, man izlaišu, es esmu atveļinājumā, aizēju uz pilsētu. Un tāpēc man kājā balts zeģis bija un tādi, nu, tie alpinis tanki un tās čiļbiks. Bet es tagad nāku,
atpakaļ, nu, ir pa vērvis cietus. Es nav, muķens viss aizslēguši. Es nekā darši. Es skatos pa pagrabu logu. Man es tur arī visu. Lienu pa to pagrabu logu, bet tagad es tālāk domāju, ja man jānavēl te zabaku nost, lai es tur klusāk var iet. Es teju, bet es man nemanu, ka te pagrabā ir ogurs. Ka tur ir ogri putekļi, pils ogri putekļi. Mēs ejam tās baltās zeķis, galīt tāds. Mēlis paliek. Mēs pasīt padusiet to zābaks, ja augšē uzdējus augšē uz savu celu. Tu mums tāda tā sistema, viņi ir tā kā celus. Tā kā klosts arī tāds. Tāda. Man divas gultiņas iekš. Gultas gan bija, kad jā, tādiem. Ar tādiem mandarčiem mīkstiem un tādiem piesējiem te gulēja tā kā ērtens tur. Es tur ieņem, bet es tagad kā nāk, es jūtu, ka pa koridoru nāk kāds. Bet kāds ko darīt, man ir jāmuk. Mēs mundīgi zem gultā, zem palaga apakšā, palaga tur iekšā, vai es tam melā zeķi. Tad es nemanīju vēl, kad melā zeķis. Tātad es ceļu, domāju, nu, ko tu sūdzi, ko es čakšos tevi, jo mirkšu nost, es nogulēšu arī rītam tāds, nav ko. Nu, tu no rīta ceļos, jo, kad visi tas paliks mēls nosmērēts. Tā kā elu, ko nekā darīt, tā ir pie tās māziņas un šādi. Jā, un jāprast kaut kas, jālūdzās, un es... Ei, ko es teikšu, es atnācu grēks nosūdzēt. Vai viņi var pieņemt, ja viņi nevar pieņemt, ja man jāiet pie tā priestara, kur es eju tos grēks nosūdzēt. Viņi saka, nu, kādi tie grēki, cik lieli tie grēki. Viņi saka, priore varēšot pieņemt. Tā ir tā. Tā virsmāsie, virs muķeniem, māte, ka virsmāte, piori. Piori varēs mums pieņemt. Aizvēt tādā celē pie tās pioris, viņi teica, lai es notupos uz ceļiem. Nu, es saku, es nevaru, es grūti, es ievainots, es nevaru uz ceļiem, nevaru. Nu, kā tad vajag? Tā lai šitā te bilīt. Un es skaitu tevreiz. Es skaitu pa latviski, es skaitu. Mūsu tās depresijas vērtu un tā tālāk. Vēl kaut ko tur. Ko jūs tur skaitīs? Es saku, nu kā, nu, Dieva vārds visās valodās vienāds. Pat vēl nav uztilgts. Es saku, kas tas bija? Tā bija svēta vakarūkšana. Tā svēta vakarūkšana. Nu, bet... Ko jūs, kas jums pa grēku, kas jums pa grēku? Es teicu, ka es gulēju, man kaut kā paliks mēlis paliks. Teicu, kā, nu kā varēja palikt mēlis, kā tas ir mēlis? Viņi teica, tas ir ogurs, jūs te pagraba bijis. Es teicu, nu jā, es sākam nogāju gan pagraba. Es pa dienu biju nogājuši pagrabā. Es tur kaut ko meklēju, kaut ko vienkārši interesi pēc skatījumās. Bet kāpēc jūs visam leķi jāiet gulta? Es teicu, augsts, lai mums ir tā kā kājas. Lai nesalikt. Šī tu tā noskatījās. Nokratīja galva. Ai. Tiem zaudētiem. Tāds gan jau divas piedo. Sapalika nika, es pateicu, gan jau divas piedo. Tad palika nika nekaut. Kā jūs tā izrunājaties? Tā nevar runāt. Jums jālūdz piedošana, nevis gan jau piedos. Jā. Tā ir dievi. Tā bija tā mēlējā, tā muķē nepazvīja cipari. Bet tā viena, tā man vajadzēja varbūt iet uz baznīca līdzi, es būtu tam būtu viņai celt, mums viņa celt ar aizgājis. Nu skaidrs, ka vajadzēja, tā ir džēru paliek, tad neizgarīja. Jā, bet nu es jau neiešu celt, jau četros augšā un es uz baznīcu. Tas nekas. Nu nekas. Tur bija cits mētins arī tāds, ka tur bija, zini, viņi kaut ko ražoja šo to. Tur
man priekš bruņošanas rūpniecības. Šāds elektro motoriņas un tāds, un šāds, tur strādā dažādas meitenes no ciema. Sanākuši dažādas. Gan jautrākas, gan nejautrākas. Meitenes netrūk, jau var teikt. Nē, karavīri, visus brodis, kur te netrūk. Tad latviešiem bija piekšēm, tā kā bija piekšēm latviešu puišiem pie meitenēm Vācijā? Bija, jā. Tad staltāk bija? Bija, stīgi bija. Tāpēc, ka mēs tā visu nenolaidāmies, mēs tā uzturējām sevi. Vispār jau uzturēja sevi to, ka bija palielās, ka mēs esam latvieši, ka mēs esam vācieši. Un to ne ar tam meitenim bija tā uzturējis, bet ar to, ka mēs esam šīkāk veči nekā vācieši. Un tāpēc, ja mēs siks nupucēt, saka, spīt, ka varēja mats ķemmēt, skatoties siksnes un zābaka spīdēja tā kā čigānam paldi. Un viņš bija kārtībā vienmēr. Savēs tā kā labākā kārtībā. Tāpēc jau tas bija, ka tās meitenes tā skatījās, tā tie tādi bērni zēni. Un kā nekā mēs tur visi ar kaut cik vāciski runājām, viņas tā, tāpēc varēja aprunāties. Un viņām jau vienam otram man pat patika, ka tā īsti nerunā, ka tā šādā. Un tā vai kaut kā jālaužas un jāmēģina palīdzēt runāt. Un tad viss tas špārsts tā gāja vaļā. Mēs maz gājām. Mēs sevišķi daudz un vispār daudz. Nu, šādi tādi iegāja tā, iedzēt kafiju, iedzēt kā daudz, bet tā... Virsnieki vairāk krūvās gāja, jo? Nē, virsnieki arī. Vispār krūvās kaut kā nebija. Tajos mazos ciemiņos, tajos birštubēs, tajās gan. Tajās gan, bet tādās riktīvās krūvās tur tā maz. Kādreiz iegāja paēst, un ko nu tur varēja dabūt bez markām. Kaut kādas, vēl šī zinu, visādas jūras dzīvnieks, kaut kādas, man varēja dabūt bez tām flingus markām. Un kā tu nonāci tālāk, kad tu apakaļ frontē, kur jūs ir? Ko zemē runāk, vai iepriekš kaut kādu citu arī jau? Pie Sigulas. Pie Sigulas. Pie Mūras, pie Sigulas dzīvšanā? Jā. Pie Mūras ne, jā? Pie Mūras ir ne, pie tieši Mūrē ne, bet Sigulā jau. No Mūras pa Kristu. Mūras pa Kristu. Kādās daļās? Tad es biju 42. pulkā. Bet tad es, ka nācu, es turien nācu ārā, tad man uzreiz iedalīja pie Laumaņa. Uz Kurzemju parcelu? Jā. Ka nācu no Vidzemē vēl, ka nācu Sigulā nācu ārā. Kur jūs nācāt ārā no Sigulas? Kur jūs nācāt no Sigulas ārā? No Sigulas nāc ārā, nāc pār pa Daugavai, ka Lielvārds nāc pār pa Daugavai. Tur jau pie Laumaņa piedalīja, jā? Jā. Un tad pie Laumaņa faktiski tur man nepiedalīja. Man piedalīja pie Laumaņa jau, kad jau bija tu, man iznāc pār pa Daugavu, nāc jau šito pusi, un tam man piedalīja. Tad man teica, ej uz Rīgu, ej uz Zemetānu staciju, un gaidi, tur būs Lomans. Un tad mēs gājām Rīgai cauri. Lomā Rīgas, jā. Gājām cauri, un mēs gājām cauri Rīgai, un brības zemēki nodziedējām Biesiti Latvijā. Izšķāvām gaistāvumu. Pie Vienbiet? Pie brības zemēki, jā. Lomans tā likt arī, kāpēc? Ko? Lomans likt tā darīt, jā, Lomans? Nu jā, nu tad bija tā. Gāja. Lik un... Gribējām. Bet tā mēs visi tā nolēmām, ka jātodāt. Un tā gājām pār pa tiltu. Un tad drīz to tiltu uzspridzināja. Kuru tiltu? Kuru dzinām atuk? Tas bija dzelcē tilts. Dzelcē tilts. Un tā viņi drīz uzlaid gaisā. Tad mēs netikam. Mēs pārgājām pāri, bet tā mēs dabūjām otrā pusē. Toņu konstācijā. Dabūjām vilcienu, un tā mums aizved līdz Smārdē, tas vilciens. Un tā no Smārdē mēs
atkal kājām. Un tam pie Dobeles. Tad mēs nonācām. Un kur jūs pozīcijas ieņemās? Pie Dobeles, netām no Dobeles. Kā to krogu? Nedkrogs, bet vēl sēdmīsēju. Viens krogs bija, bet kā viņš sauc. Tur vēl bija čēris, kādreiz pulks izsits un mums iedzina tur iekšā atjaunot pozīcijas. Kuro datumā tas bija? Tas bija oktobrī. Oktobrī, pirmajā skaujā spēlē. Jā, oktobrī. Vai no 12. 16. Jā, tur nekam iesi. A 16. bija, jā. Tā jūs iedziniekšā, jo lomoja pēc dziniekšā tur, kur es esmu. Jā, tā mums iedziniekšā, tur bija dabūjuši čēri, toties pulks dabūjuši par pārniem. Un tā mums tā uzreiz paņēma tur un iegrūt iekšā un tam mēs tur tā noturējām to līviju. Un kā pats kaut kādā komandē vai vienkārši kā kainiekos vienkārši? Kainiekos. Un tā mēs tur noturējām to līviju. Tā bija kārtība. Tālāk jau pēc tam jau? Tā, pēc tam bija... Lamone mētāja visur kur jau, kur vajadzēja? Ko? Lamone visur mētāja, kur jūs tālāk visur mētāja? Pēc tam es biju... Baden-Fauts, Bavārijā. SS Führerschule Baden-Fauts. Uzreiz pēc tās Dobeles kaujām? Jā. Kas jūs komandējas turienijā? Un turien tad salasīja vairāk, ka mēs kā trīs gabali. Citi aizbrauc uz Čekoslovākiju, bet man, par cik es par to vāciski, esmu tik akal pie vāciešiem, starp vāciešiem, uz to Baden-Fauts, jo tur bija labi. Un tā bija jau mierlaika karskola celt, viss elegantas auditorijas un viss padarīšanas, viss. Pelda tavs pelbasēns un tonis 5 metri augt. No tā 5 metri toni lika mums lekt, tad bija obligāti jānulēt. Vai nu nobīsies un nenobīsies. Nu un viss tur pār, tur viss bija ļoti eleganta skolā tā. Bet nāca amerikāņu virsū un Angļi, un tā mums pārcēla uz Benešovu. Tā mums tur sadalīja pa tādām pa mājām un pa rotām, par junkaršaftēm atsevišķām, tur šun un tur dažās vietās visādās. Un tas gals bija tāds vienkāršs, nebija nekādi lieli eksāmeni, nekas tāds, viss tā mums tā pārlēda, pārpasīja, pārlika, lika tur bišķiņi iziet, kaujas mācības iziet un komandēt. Un tā, un tad man piešķīra Obersandanta Junkari. Tad un tad atbrauc te, un tad es nezinu, tiem pašās beigās es pat nezināju riktīgi, kad es esmu paaugstināts par tā lēdīt. Mēs čia pēc tam tikai dabūju zināt, kad no Vācijas, no tā narkīja. Es biju kaut kādā ceturtā maija. Tas jaunākais leitnants, jā? Leitnants, tāds jaunākais leitnants. Nē, bija. Oberstandarta Führers? Ko? Oberstandarta Führers, jā? Nē. Tas leitnants bija Untersturmführers. Untersturmführers. Un Obersturmführers bija Oberleitnants. Un Obersturmführers bija kapteins. Tur man pieredz bija majors. Un kur jūs nomācāt? Kur zemē, kaut kurā vietā? Kur zemē, tad te paklēja, tas nomāca Sabilē. Un tā Jelgava. Jelgava tā ir lielā traka lāgeri, jo... Nē, bet kā jūs saņemsiet, kur jūs kapitālās jūs pienāca, kur vietā? Tā, kur paņemsiet, tā mums, kad Lamans man aizsūtīja tur uz nezinu uz kurien. Tā es tur paklēju un noķēru un cits večs, un tur pie Sabils, tur vienā meškunga mājā iegāju, iebrauc iekšā, es tur
tu dzirdi, jai, tāds metens, bet tu tā tilts tad grauji, kur brauc no Sabils uz, uz Tukumu pusi, lielu grauji. Un tās metens, tur tāds metens sēž, nu kā ir zaldās, es, kā ir, nu kas vainas, vai kas zirgs ir. Es skatībā zāli zirgam arī tik paši nav ko ēst. Man bija līdzi, tā es biju paņems no, te no Kuldīgas, no Vulkāna, tu biji nolikta. Liela tur bija atsipa, tu biji johadīti, citu veču aizbauca visam tam mantam, es paliku viens pats ar to zirgu. Tur mēs aizējām, bet tie, tie sargi tur, jau 9. ir 10. datums, tie vēl sargā vācieši. Mēs ar plintēm un nelaižu klāt. Mēs pienākam ar cvārķiem apkārši, ko tu nelaidīt. Tev novāks, ja tu nelaidīsi klāt. Mums vajag ēst. Mēs karojam, mēs esam 9. divīs, ja mēs karojam uz priekšu. Mums vajag ko ēst. Nē, nē, pie komandās, tur majors tāp, tur sēš, es jau to mājas tagad šodien atveju, tur, kur lejā iet uz, uz baznīcu, tur, tur, un tā vienā tā mājas, nē, tur bija tagad, kas tur bija kā diezstāt, tā, tā, tur, ja iet tā mājā, es saku, zinu, vai jūs te pastāvu, jūs stāvu visiem stroģiem gatviem, tā, ka var tolīt bliestēt durim, durim, un es iešu iekšā, es iešu iekšā, bet tā major, viss tā un tā, kāda vajadzība, man vajadzīgs uztur. Mums bija smaga mašīna, man vajadzīgs uztur, un lai viņš dod zīmi, kad lai man izsniedzu. Kāda divīzija, 19. Bet kā tā, vai tev es nesu kapitalīgi? Ne, mēs nesam. Mēs karām vēl uz priekšu. Ko? Tas, tas abi nīgriet. Nu, tad tu tagad dzirdi manis, un ja ne, tad tūlīt nāks veči un pierādīs kā karo, tad tu redzēsi, te birs griezti. Jā, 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 jā. Izrakstīja zīmi tiem, tiem vičiem, kas tur stāv, lai izsniedz visu, ko vajag. Mēs atvedam tur, tie friči tā paņem no zīmi, viņa paši priecīgi, labi, ka te jālādē visu sārumi. Tie karo. Mēs jālādējam. Tur ir tajā mašīnā ielādēja vīnu labu, tur bija dienas lau vīns, bija konjaks, bija franči un vēl kas. Šito visko salādēja, šitās te padarīšanas, žāvēt gaļu ielādēja un tā, tā ir brauks. Kur brauks ir brauks un kur jābrauc uz menšu uz pusi, uz jūru, kur tie tur nav kur brauks. Aizbauc pēc tendas, tur viens skrievs apkur. To. Nedomāju, kas ir plāni. Bet arī tas bija naigodīgs. Es zinu, ko, vai jums eļa nav. Mašīna eļa vai. Nav. Mums pašiem tik vien. Tik motoru. Jā, ka motoru ir, tas mums ir vairāk nav. Āram mēs ielaidīsim. Jā, nu nekas, nekas. Es man ierauju pulksteni. Es negribu pārdot šito pulksteni. Es saku, nē, es, kāpēc pārdoši, viņš teica, tu pieminēsi manas vārdu, tev tā krieva nav noderēsi. Tu vēl būtu būt priecīgs, ka tu būsi pārdevis. Es saku, nē, tas mani, mazits bija iedāvājis. Ja tas mani mazits dāvāt, to es nevaru pārdot. Nu, labi, tad tāds godīgs bija, ka kaut leitnants, viņš tāds jauns zēns, tas bija tāds godīgs, nebija vēl pieredzis. Viņš te lobinā, jau bija pa jaunu. Tā ir brauc atpakaļ tur uz to veģi cikušu nāku stendu ārā un turienes. Brauc atpakaļ, viņš man pagriež atpakaļ, es brauc atpakaļ. Pagriež atpakaļ, es brauc ar atpakaļ. No to es izgriežās vien tanks ārā, no tā veģi ceļa. Aizgriežās mašīnā priekšā, griež stulbu pret mums. Izbāž viens dzīvi mongols, pa lūkāra, un tā viens, kāp viens cits žīdavs, tūlīt, tā kā jūs tūlīt nostos, man iekš vien rinda šita te, un roki augšē. O, nu īstais, nu labi, mēs tam, kur plints, plints mēs pāri pagrāvu, meklē mums visu, atņem visu.
visu, visu pa tā zaņem, kam bija tas, tas ko tīrīt šautens, tāds, tāds alumīnītas spējas ķēdi. Tos paņem, paņem cildos, paņem bārdzemos, paņem visu uz iepšņiem. Nu, visu, ko tik vien var, ko tik var. Tam tad beigās viss savāks, viss mums izvāks. Nu, labi, tad ejat, ejat tur un tur. Tur norādīja lieta, ka tur esot komapunktu un tur ejot. Bet to mašīnētis tos viņi neizsaka. Produkts viņi neizsaka, tiem viņiem nevajadzēja. Tie bija laikam tik daudz, ka viņi to cūrnieku nekā kramēties ar tiem. Tik, tik sādi cilta viņi sādi cilta. Kā tie aizbrauc? Mēs pārpam pārka grāvi, savus automātiskās šodienas sametam atpakaļ, iekšā, paši iekšā un lejā. Novilcam lejā, mums ietur benzīnu, vairāk nav. Nāk tur kukurūzņīgs tāds, mēs mēģinām, ka mums tas sāk saprūt. Pa priekš mēs viņam mēģinām uzlaist. Ko liela nevarēja viņam uz, bet viņš jums anēpšo. Bet tad tās mēs tur atbet. Atnāc, viņš tur gadies, kur es teicu, lai nākot mēs piņām, viņi tur jau esot, mūsu paši zēni, lai brazo, mēs jau mēs tam mašīnu nevarādījām jau dzirdīšanu, viņi ne. Tad nekāds atvarksim, ir, mēs savāksim, izskatsim šitē, un tam mēs tur aizvēl, un tam mēs tur dzīvējam rūstīgi, lējam to vīnu, un arījām to gaļu lielo skatlo, lējam gaļu, tā bija žavēta, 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 laicu gaļākiem jāļiem, kas viņi bija vārši. Tie aizgaļam to un ejam dzēram, nāk kriekšā, tam pilnu glāzi, daro, iedzer veco zaļu, diezgan es izskrīdēt. Tās, jā, beigvēt arīkšu. Labi, ko jūs iedzēt? Mēs jums pieteikties pie tavu komandi. Labi, iet ar mani, jūs arī, kur jūs? Visai, un kad trīs reiši tā, tie mums izdevās tiem krieviem. Bet tāds ir tāda riktīga, tie vairs ne, tie bija tāda dzemzēnā. Jo es neņemšu nabu roku, ja viņi teiktu, viņiem sasīt tās pūdēlas, sasīt vāzu un kā koju voku un ārā mums un rokas aiz mūs un aiziet uz sabu. Un tā ilga kleivi, kā pa kurzem, kamēr ielika cienā un tagad mēnesi būs brauc līdz Magadanai. Līdz Valdjevaskai, no Vladivostokas kuģi uz Magadanu. Un tā no Magadanas vēl gabalā mērķi trīs, kad čakā zemes ceļa. Tā un tam tik tā pašas kuģi savas mērķiem izvaršiem. Un tad tu sāka tu kā lāgāji, jā. Tad man es tur kodīgi, visiem bija vēl. Kā darbēdēji? Zelta. Tā bija tiesa, jā. Tā bija tiesa, jā, un tu bija rakstījis. Ar sabie savie žāņie, ko tur izdarījis, ko tur tā, un vam desiet ļet, tur davoja lager, za izmenu rodinu, va tādu pantu, tādu, tādu. Treķi ranga, justici, kapitan, tāds pirda ļobos, un vēl no kāds tur. Trīs gabali parakstījusi. Un to sargs iedeva, nevis kādu oficiālu pēstu. Sargs iedeva, eto vaši dokumenti. Vaši dokumenti, jā. Lai es bāžu kabatā. 9 gadus nolaza, nebija kāda amnezija, kas pa pavidu? Nē, nu bija tāds stēdījums nomīja. Bet tu 9 gadus man nolaza? 9 gadus, jā. Visu laiku Magadanā tu pēdās? Jā. Tā vēlāk, tā vieglāk, tad es tiktu pat to, ka paši Magadanas man bija. No tehniku viens pasniedzējs, kas man pasniedz, viņš mācīja man celtniecību. Mm-hmm. Un tad es, tas mani atrada un paņēma pie sevis. Nu, tā kā, viņš jau nebija nekāds darba vadītājs, bija cits krievs kaut kāds, bet viņam kaut kāds palīgs un tā man klēs viņam. Un tad tā es tad sadzīvēju, tad tā vieglāk gājumā, tad tur ar tiem papīriem višķiem, tāpat mums būs jau ar nu vieglāk, ar mēnu un ar nivlieru, šo to, tad tā
tie pēdējie gadi man bija tādi ciešanā, nebija vairs tādi. Kriminālam kopā nebija? Bija, kā te ne. No paša sākuma jau? Jo. Tā draudzīgi sadzīvojot? Nekādi draudzīgi tur nebija viņi. Nekādi draudzīgi nebija tur darbā. Viņi, kā tur varētu būt draudzi, viņi vispār nedraudzējās. Viņiem bija savu noteikumu un viņi tos uzspied mums un savu. Tur nevarēja pretī runāt, kur tie tur pretī runāt. Tā tad klusēļi, aptīrī jūs arī, ja? Aptīrī visu tā apzāk, ja? Aptīrī arī, ja kaut ko labāk atrad aptīrī. Tā jūs tā neko klusējot atdivāt, padivāties tā? Nebija tā doma apvienot? Tā jau īsti nepadivās, bet ko tu... Ko tu nepadosi, ka tev nostājās apkārt vesels bars un jāvās zarežu, te zaptrinies taņiš un cauri viss kārtībā. Nu, tu zaptrinies taņiš un bija jau tāds gadiem, kad zaptrinies taņiš, kad paliek gultā. Ko tu viņam varēja tur nesmīgi cīnīt? Tā jau vajadzēja nezinu kā un kā. Un viņam jau visādi naži un durmie. Mums ir šmoni, ka taisīja pārvaldi johadi, viss vīlītis, viss tos atņēma kaut man bleķi gabaliņu, ko maizgriezt un noņem. A viņiem bija viss tas, viņam bija jau zināja, ka šmoni būs, bija iebāzuši kaut kur nokārtojuši un cauri. Nu, un viņam bija tas durumais, ja nu zinu, kur un kā. Nu, lūdzu, tad brūs atpakaļ uz Latviju, jā? Vai? Tad brūs atpakaļ uz Latviju rokt, pat aizsno. Jā. Un kā darbā nebija problēmas, kas visāties? Bija. Bet arī es tā iesāku strādāt. Es pierakstījies biju ārpus Rīgas. Iesāku strādāt pie sev pazīstam vienu. Ar kas ar mani kopā bija mācījies tehnikumā. Bet tam viņš bija studējis, viņš nebija karojis. Un tad es pie viņa pa krāsotāju. Bet tad es pa to krāsotāju, tad es pa tādu kā brigadieru viņš man ielika un vēlāk pa meisteru. Un tā es tur pie viņa tā nodzīvoju. Tikai tāpēc, ka pazīšana. Un tad tā jau arēs oficiāls meisters neskaitījos. Un darvadītājs arēs oficiāli neskaitījos. Tik tā skaitījos, visu to darbu es darīju, bet saņēmu augu tīt kā stādnieks, it kā būtu zemrāks. Tādā vienā. Un tā es tur nodzīvoju. Kam ir vēlāk, nu tā jau, kā jau nāc uz vēlāku būs, tā jau es oficiāli pa darbu vadītāju sāku stādu. Tā palika vienīgi Hruščovs. Hruščovs, ka nāc, tā jau bija mērīga tā lieta. Mēs kaut ko bišķi pārši pārtu, pirmais sāsījāt, ka tu ziņas bijāt pie aparāta, bet pie vēsjāt ziņas bijāt, jā? Es biju pie aparāta, un tad turpat blakam vēl bunkurs, viņš jau komandēja to septembi kaujas. Un vienreiz, jā, un apirāts man aizsūtīja pie vēsa, aiziet pie vēsa, te būs vēdē, tur kaut kas jāienas, kā ziņojums. Es aizgāju pie te, viņš ir tur nekur vairs tālāk neies, aiziet to ziņojumu, un tad nāk pie manas atpaļāt, un palikšu izēt. Kaut kā iepatikās tā, izdarīgs vēdē, kā tur? Tur pat jau blakām bija, kad 500 metri būtu viens bunguns un otri, un tā es tur paliku. Tik pa tam džepēm kaujam, bet tā jau es, tad nāca virsū tas trešais datums, kad nāca Krieva pretuzbrukumi. Un tā bija tā grupa jādibinātājs ar to, tad akal netika nekādā zinniecojas. Kā jūs atmiņas pa aparātu, jā, kaut kāds paraksturot bišķi aparātu, kā viņš bija pa bišķi drusīgi kaut kādas atmiņas? Viņš bija diezgan klus. Klus tāds, ne? Jā, viņš bija tāds klus, tā mēmiņa. Mīlēja tā pasteigāties, brokas muguru salīt sem, tā gāja pasteigājās, jā,
Latvijas armijas virsnieks, viņš bija Latvijas armijā. Jo, jo. Un tāpat arī, kad ar bunkurā bija kaut kāds atviedis, tad ir tāds kluss, tāds nebija skaļš. Bravūrīgs nebija. Nē, nē, man bravūrīgs, bravūrīgs nebija. Tāds mierīgs bija, mierīgs cilvēks. Kad tālāk viņš tur aizgāja bojā, tad nošāvot, jūs dzirdējāt, jūs nebija klāt, jūs dzirdējāt. Es dzirdēju, tā jau es nebija vairāk. Toreiz jau viņš bija mums piecādīvi, viņa pārcēla viss, viņa piecā divīzā nebija labi virsnieka, tad viņa aizcēla uz turīm, ja? Kā labi virsnieka. Tad viņš tur iekļūt tajā aplankumā un dabūja nošaudies. Nezinu, cik tur viņam ir. Tas jau man jau sākam bijis ar darbs, kad nevarēja vairāk. Ja nu tur būtu bijuši klāt sanitāri un tā tālāk, viss palīdzēt tā būtu, nu, tā būtu izglābi. Bet tur jau nebija, tur bija Krievs, nekāds nebija. Bet tā tas tā iznāca. Kā vējs stāvoju, tad jūs bijat Vācijā ārstēties jau tev. Jūs bija, ko pa vējs jūs atcerēt tādu, bet tur Rīgā viņš ārstējies ir kā bijis atcerēts ar mašīnu, bet nu arī tur saindēja asins. Vējs saindēja asins, tur Rīgas hospitālē, kaut kas tur jau tur sanāca. Jā, nu tāds asins, laikam jau bija saindēt tur. Uz vietas jau? Uz vietas. Viņi bija ievainots vēderā, nu un ievainot tā arī tālu projumu, lai kam ir dabūt pie pārcienamu punktu, pat uz vietas kaut kā bišķi pārciet, un nevis tā. Mūsu dakters bija vairs pārcies. Kraulis? Jā. Jā? Jā. Un viņš teica, ka tādēļ viss netīrst, tur nekā nevar ielikt dubļos, un nekā un ielika mašīnā un aizved tur, es nezinu, kuriem viņš teica, kur aizved. Tad vēlāk radies tas tāds sensētiešs. Intoksikācija. Nē, nē, bet nu jau vispār jau tas ievainojas jau. Vēdrājas smagi. Arī jau viss, tas visiem. Vai, tad iebiegs kāds pāro pušu, un tad es sāra nāk. Un tu vecīts mocās un bāži iekšā un stenu vaidu. Iebiegs tas viss iebiegs. Tik tie vien rokā tu, rokā te kasins un no sākuma jau nesapār. Nejūtā? Nē, no sākuma nav nekās vienīgai, ka man te ievainoja te kāja. Pirmais, ko es mani, ka es lidoju kaut kur gaisā un es atceros visu dzīvi no sākuma, no bērnības līdz čēni atceros visu dzīvi. Vairgīt nekās nokrit zemē, tā es jūtu, kad gribēju celties augšā. Bet nevar piecelties ar kāju. Turpat bija tālāk sanitāri. Taisnība man pat, man pazīst tāpat gadījās tādi sanitāri. Tie man ievilka savu bunkurā. Tā ielēja tā katliņā rumu tādu riktīgu. Čark, tādu katlu pusi, tādu litru apmēram. Es kā kaltu iekšā riktīgi, tad tādu palikta un pārsēja viņu un tad neesmu brojām uz to Volko uz to mazo banītu un mazo banītu ir dāros krečinu, kur tad tur man taisīja tās operācijas. Tur man to dzelus, kur sarot vietu, kad tās operācijas taisīja. Kas tu krusti iedeva? To atved mani. Nē, nu krusti iedeva vējs. Bet kas pasniedzi? Kas jau pasniedz Junkers, batļonu komandieru adjutāns. Tur jau bija pasniedzis visiem vēsts, ka bija tur uz vietas. Uz vietas, bet es tur nebija vairs. Atvedas Junkurs bija tūlīt sēdies iekšā tajā bilceniņā un atvedas man uz turiem. Es tīri man nezināju. Vai kur? Kur? Tu neesi kaut ko paskatījis? Nē, nē, visus atriktīt. Jā, mēs izvēlējām višķi. Jā, jā. Dzīves un ir, jā? Pa? Dzīves un ir? Nav zināms, ne? Man nekās, ka viņš nav, ka viņš tur palika rietumās. Man īc no šito kādu kūtu. Kad viņš viņš labi bija? Tas ir resnīcija. Tev arī, pa dzīvu. Viss laidams.
šitas tai ant zemės, tas ir tas šturmas. Kociņš, tas bija starteits, diezgan liels. Diezgan liels starteits bija, un bija tāds, kas savus ierakumus mēģināja vienmēr nocietināt, vienmēr viņš bija zainam lik šancēt. Pat gudri darīja. Jā, vienmēr viņam bija ierakumi visu pulkā vislabākā kārtība. Mazāk kritizēja. Nivienam nebija tik labi ierakumi, kā viņam bija. Kāds pa Laumaru atmiņas ir? Laumaru? Jā. Nu, vecais. Vecais bija labs, mazīgs zēns. Nekasījās? Nē, kadreiz uzbļauj, kadreiz sabļauj. Tagreiz, kad sabļaus, tie jāsarbēt. Kad vajadzīgi sabļaudroši? Nē, bet tā. Nebija nekāds sliktais. Pats ar gādījis puikiem, bet tā Naizmugursā komandē tikai tā? Naizmugurs ir lielāko daļa. Laumans ir šeit? Jā. Pats negāja tās priekš? Nē, man neļāva. Viņš izladīja gan tā, vienmēr tā izladīja, līdz diemžu gājām. Pavadīja tā? Tā sagaidīja, un nikur jau, viņš jau nikur nepaliek. Pat tur bija komandējis vēl kaut kā? Tur pat tu man bija komandējis. Tu pat tu visu to redzēji, kas tur notiek. Un ka vajadzēja pa telefonu, pa rāciju, pa telefonu nodeva savus zināšanas, savu darīšanas, ko vajadzēja. Turpat jau viņš vienmēr bija jūtams, ka viņš kur nav pazudz. Ancāna, esi tikai tādā kurzemē? Ancāna, Robert? Nē. Kaujas skolas to? Es zinu, viņš bija Kaujas skolas priekšnieks. Jā. Bet tam bija... Viņš ir izcēlās kurzemē, jā. Va? Viņš ir kurzemē izcēlās, jā. Viņš izcēlās tā Kaujas skolu. Viņš arī visu Kaujas skolu aizgāja un noturēja tur tos... Jaunākumā tur jau. Jā, viņi lēdz, un tad viņš ir notēt, un džabu ir buļniekrus. Atsāt, kā visiem saviem kaujas skolniekiem. Un tad vēlāk tad paņēma Rolands. Kaujas skolu, jā. Tad bija Rolands, līdz pēdējiem bija kaujas skolas priekšnieks. Kā tu, kur zemē tu biji, kur dobals bijāt, ja, tur ar Laumaniešiem, ja? Tur un pie Blīdenes. Pie Blīdenes tu bijāt, ja? Pie stācijas Blīdenes. Pie stācijas, pie Lāčiem. Tur ir diezgan sīvgā, laikam, ja? Jā, spēdījā skauļi. Bet tu turējāt tā līdz, turējāt netkapāties? Nu jā, nebija jau ko, tur jau, viņš tā saka, turējās, neturējās, ko? Jūs saka, jūs vācieši tur aizstāvēt. Ko mēs aizstāvējam, arī vācieši aizstāvēt, ka tur vairs nebija kā aizstāvēt. Tur nebija ko. Ko tur aizstāvēs vācieši, ka vācija jau bija tikpat, kā jau kapitulējies, ka bija cauri. A, ko tu jūs aizstāvējāt, jā? Mēs aizstāvējam savu kurzemi. Latvijā, jā? Jā, kurzemi, savu kurzemi zemlē. Tur nienāk, man lai vien daļa no Latvijas palikt neieņem. Tā doma bija, ja? Jā, tikai tāda, un es savādāk. Kurzemes cietoksnes? Nevar savādāk doma nebija. Nu, atceļš jau bija jau kas karāja duši garbi. Bija tāda, kas riktīgi ņemās tā, ka nav ko teikt. Bija savāka viena divīzija, kur latvieši 19. divīzija iemācīja karot. Tā ir 21. Kaņieko tā... Luftovs divizija. Smerētāji. Jo no paša Volhovs visu laiku viņi mums līdzināt. Volhovā viņi mums bija tā kā tāda... Vai deviņi, katru reizi tikai ik pa pār dienām nāk ir palīgā, akal sūduri. Un tikai ir palīgā, kamēr mēs viņus iemācījām kā jākaru. Un tā viņi beigās kurzumē. Zin, bet kājās, tev jau viņi labi, tev viņi jau karvoja tā, ka pienākās. Vairs nebija tāds, šādi tādi.
Bet tur bija galīgi tādi, kad viņš lidmašīnu stumt, viņš vēl zināja, pie spāna pieķerties. Bet kā lai? Tāds. Ko? Tāds. Bija tādi, saucās Luftovskānie divīzija, Luftovskānie divīzija. Viņi saucās pārkājotais Luftovas divīzija. Tas viņš pārstaigātais tad. Pārstaigātais. Aizgājis ir karjerīrs. Viņš bija salasīt no visādām malām drošiem. No šur tur no, kur vajadzīgs. Kur ir sargājuši, kāds aizdoms ir, ko salasīt, visu salikt kopā un uztaisīt tā divīzija. Un tā viņi mums Volko atnāca blakā. Un tā, ka viņi nāca plakam, tā viņi līdz kurzvai. Visu laiku mums bija līdzi. Divas gabot, 45. un 21. 45. Grenadier divīzija. Tā bija kaut kāda Brandenburgas. Grenadier divīzija. Tie bija labāk, tie bija labkarotāji. Jo, 21. bija labkarotāji. Te jau zemes kaujās viņi jau pirmo triecienu dabūja. 21. divīzija, 21. Lofet. Tie dabūja tieši pirmo štos kopā ar mūsējiem, tiem 106. pulku. Pienaus kaut kur, kur viņi ir? Vai? Pienaus, kur viņi ir? Pienaus, jā. Mūsu 106. pulks, tas bija pie viņiem pievienots klāt. Tā viņa pirmo štos dabūja. 106. pulks, tās vēl viņas pamācīja kājā karo un visu. Beigās iznāca kā tik karvīr, žēl, ka kas beidzās. Ilgi bija jāmācās to. Ilgi bija jāmācās, jā. Tik viegli, tik vietri. Tik viegli neiznāca. Jā. Iemācīties. Kā tur Volkovā nesanāca, atpūt rījos arī bunkurā, viši padziedāt kaut ko, tā uzdziedā arī vien nesanāca. Uzdziedāju, vai diez. Sanāca. Uzdziedāju. Pozīcija, kā šitā jau bija par sanāk? Kur jau vietā tur atvietas nedzied un kā? Bet tie munkuri jau bija... Viņas gadiebība. Tā pirmā lāviņa bija šitik tālu no zemes. Jā. Un no tās lāviņas apakšā pēram tik tālu jau bija ūdens. Ja tu tāds riktīgi rasnāks iegulēt, es esmu bija ūdenieks. Uzcelies augšā tev kājas ūdens. Bija tāds klucīšs salika. Uz tiem tad zabaks varēja, zabaks ir novilkt, tu pat tai lāviņa novilkt. Ja tu tik, ja tev otrā lāviņa, tad jau tu labāk. Bet to zabaks bija jāvelk gultā jāvelk. Gultā novilkt un citu būt, kur tu bija labāk. Bija jau arī tāds, kur bija tu pat, kur bija aparātam, un tur bija mums tu bija fēni, tur bija savs punkur. Tur nebija, tur bija tāds. Tad pur vidū tāds ir kā, nu, uzkalniņš. Tāds kā sala tāda, smilša sala tāda. Tu bija labi, tur nekādu vainu nebija. Ierakās un... Lāvijas lozojāt, vai kā ir, kur augstāk, kur zemāk? Ko? Lāvijas lozojāt, vai tā patās, kurš pirmais gātas, pirmais... Kur pirmais gātas, pirmais mājas. Un kādreiz jau... Viss jau nekad kopā nebija tur. Poslējiem bija atnāca, jā, atnāca, kādreiz iekrīt citu lāviņā, kādreiz tās un tā, vienam kā tu visu. Nebija jau tā, ka visnīci bija brezmīga nodalīt. Bija no tur, kur tālāk jau bija, tur, kur bija bataļoniem, tur jau bija roķņiekiem, tur jau bija savādāk, tur jau bija fendu lāviņas un bija galdu. Viss tā kā nākās, bet tā kā tur pašos, tieši pašos grāvos, tur tajos bunkaros, tur kas ir. Nekāda sevišķi nebija, nekāda, ni pirmās, ni viens zvaigžņu viesnīca, ni divas zvaigžņu viesnīca. Bez zvaigžņu viesnīca arī. Kāds tad iesam, paliek apmiņā no tam Volkovas laikiem, kāds kaut kāds, jau? Vai man bija tā īpaši Volkovā, ko dziedājies vairāk pa dzimteni vai kopā pa meitieniem, kur ko bija tas? Paliet sveiki, mazā vārdu. Paliet sveiki, mazā vārdu. Tu vairāk kurzumēji dziedāji. Bet ko Volkovā tieši?
Koľko a tie daj? Mesi ti si pozornosť. Tri nie? Ja som to si prekúšal. Tvrdze daj. Tvrdze daj biežem teda. Dzintr, dzintr, dzmeten, dzintr. Dzintr, no. Tvrdze daj. Kojrdze daj. Zem to pani kapi, nechávaj. Ten kajit ma natkal moja, ste kolil. Kad nije rao, da ne bi ga tada pišao, ti prvo tako sako vas rupio stac. Ne, ne, gajt moj natka Maja, tutka djevs, djeda sam da tu odzes mi savadi. No? A to mi oči. Mi sliđu na Arvin ne djedaje. Pa već kad tu odzetaje Šutman. A Šutman se daže, je? Ja, on tam već mesi ne se viš. Var, no velak tako je, ovdje kurz me i tad ja, bet no ja sakom. Tu mesu skutim, kad tam musli poprast, kad tam musli ne djedaje. Već i da toga Šutman četka, to mes ne vrnu. No, ne zelo je to, ne zelo je slaka ten žbej. Već da sem... Pamat, pamat. Ja, uskatir stu. Tvoj od djede odra po seri, ti je srane, kak djede? Kva? Odra po srko djede, ja, ti je djede. Ja djede. Jemo, ti je se javom djede. Ta pa mili ste, da gdje sam, svom kebas ne djede. Ja. Vala, ta, mislim, mislim. Kato me zelo je slaka ten šta bi imao, ska bi teša glazi, tekša tam. Ta bi zila sakati. Veljo bi vjen se neko zvedajte da Barnač Maja skadabar zjedao ja, splavuša. Ja, da sad ja. Barnač Maja skadabar zjedao splavuša. Ona je skada ajze tam kroz se cirtozola. Aha, ta od zje smrde. Ja. To vam zjedaj. Lili Marlen, kada je to pa imela. A da, Lili. I kada je važno, gdje? Vaci sve Latvi zjedaj, ja ti. Latvi sve Vaci, kada mi se nastavili. Vaciske, ne, češke smo potrebiti. Vaciske se trha da je četan. Kako je vao? Ne, ja sam vam nezim latviški. Pa što sam vao, ne, ja? Ja sam vam nezim, kao latviški. Ti tijezi da živim je kao kuši, ja? Ja. Vem se li nima nime. Kad bi se vati meč, rati mi sak stundko. Ja, ja. Da, bi, ja, tam gdje sam. No. Ej, skoro zgarno sam pa desetjedan. Ja, gledo od guvom. No ka, no, mac braoš, arbi projem, bezum nekoš, odiš mac braoš, te srbi kaj nekoš na volko spuru izmu par na cmaja, te braoš, te srbi projem, tri si. Ona, koja te ustaješ, alka ti ili tako, jela ištaš i tako desu šadze. No kada te se nalazi? Te suspele harmonik, tri srinden, te opetete. Či to te Erik, a gdje je Erik? Ja. Gdje da je, evo. Balci stika, ja? Ja. Britain Finance Greenline, onda hajste Erika. A onda hajde Britain Finance Greenline, onda hajste Erika. Dobro, ko skada, ali biš popatiš melodiju, biš melodiju specijal, biš mi. Da hajde blit ein kleines Blümelein und das heißt Erika. Oder Heimat liebt ein kleines Mädelein und das heißt Erika. Das meine ich, das ist mir nicht. Da besehen Sie da was, ich sage das für mich. Da kann man so ein bisschen dem Guster. Man tad draugs ir Ingels bija. Un es vienreiz, es uzzinu, kur viņš dzīvo, bet iztikti dzīvo, nezinu, zinu to viņa, nu, pa māju zinu to, kur tie tiekšu, to zinu, tur aizvērti gan bija. Un es ar to pašu Baumana, kur man muži sajauc, mēs vienreiz ar viņu jāiet Ingeli jāsatiek. Mēs domājām, kā mēs viņu, tagad kā mēs viņu dabūsim ciet. Neiesim jau bļaut ringeli ar kojiem šo, bet kaut ko izdomāsim. Un viņam šitā dziesma patika. Par to Mēdelainu, par to Grimelainu viņu. Un mēs tā nosēdās tu trepītēm. Un redz, ka šito pa tā dieliet, pa ielas otru pusi iet. Mēs sākam šito talēnām dziedāt. Skatās visam pusēm. Mēs tam bišķi piestājām.
kas viņš sāk akaliet, sākam akam dziedāt. Skatās, brīnās un skatās uz visam pusēm, kur tas ir. Viņš zin, ka tu, tad vajag būt kādam no savam vecam draugam. Jo tie tikai zin, ka viņam tā dziesma patīk. Nu, te beigās mētēt, naču, uzdzēdās, ir visi trīs kopā iedzēs, mums ir līdz pustops, iedzēsim pustopiņu, tā pa visiem trim, tas jau Krievu laikā bija. Bet tu tā, viškais bepi tur nost, tur tavot nestākā tie miliči, tu vēl tavot nost, kopā nost, tu uzkarināji un... Jūties kā cilvēks. Jā. Es sākumā teicu, ko kā Himmler bija tie bungursargai, ko tur vai ne, vai sajauts? Jā. Himmler bungur tieši, jā? Nē, Himmler bungur nebija. Bet Geringi, jā? Geringi. Un Žitomirā, jā? Žitomirā bija un Austenbrūs, jā. Un tur paši arī redzēja, tikai bungursargai, tu paši nemanījā tā tūmā? Manī. Manī, jā. Tā pibrauca tā. Vienreiz manī. Tās dūšīs. Jo. Vienreiz manī stāvēja tieši sardze, pie tam duri. Tā, nu, mēs jau zinājām, ka viņš atbrauks ar Storku, ar to mazo lidmašīnī, tas Storku tu pat nolaidās uz laukumu. Un atnāca. Un tad, ja mums tāds lika uzspodrināties, lai jau tik un tā katru dienu spodra, bet var spodrāt. Sevišķi. Tas jādara. Priekšnieks klāt, jā. Bet viņš tā aizgāja garām un... Jā. Tukšvieta. Tu esi tikai mušiņa. Jā. Tikpēc tu tukšvieta aizgāja garam un vairāk rīko. Nu jā, bet nebūtu paprojies, neatdod godu, to viņš būtu ievērot tev. Saidies. Karš smagi bija stulbi, kad tādā izjaukt dzīvi, izbūjāt. Ko? Nav apiņa par to karu, kad izbūjāt visu dzīvi, tā visu, tā visu. Nē, nu. Būtu citu lānrošiem, kad vienā laikā būtu savādāk. Nu jā, būtu jau tas bija savādāk, skaidrs, ka būtu bija savādāk. Bet, kad bija tā... Nu, tad bija jāiet. Tad arī šiem bija, tad bija jāiet. Kā, bija plāni pirms tam, ka skolā gāja kaut ko sapņoja, pa kaut ko kļūt un tā? Jā, es gāju tehnikumam, bet tam es būtu gāju studēt arhitektu. Arhitektus, jā. Rīgas valsts tehnikumam. Bet tam tas, pat ar karu man nav tik daudz. Man vislielākā cēmība pa to pēc to karu, pa to laiku, kad tur tā 10 gadus bet neko pa dulo tur pavadīt. Un pēc tam, pēc tiem 10 gadiem, kad tu vairs nevarēji neko izdarīt, neko iemācīties, nekur kaut kur kļūt un kaut ko tikt uz kaut kur uz priekšu. Un kad šitie laiki visi bijuši tādi, ka tev tavu iniciatīvi pie pakaļas, tā jau nekas nav. Ko tu var izgudot, tas ir sūts. Tas ir. Tu var izgudot, kad sēt nevis 3 graudus, bet 4 graudus. Tas būs tavs izgudrojums. Tu pateici, bet tik un tik tev jāsēj, tā tu jāsēj un tā būs. Jā, bet tagad jauniešiem kāds iespējas johadī. Tik mācies angļu, mācies datorzinības un šo un to, un taisa savu biznesu, un no ieskumēja strādāt kaut kur citu nopelnu naudu. Bet tam taisa savu biznesu un rukā johadi. Vot žēl pa to, ka tas viss aizgājis. Garām tā, ka ir nekā nišāni tā. Un tās pārējais, nekās pārējais tā. Kar, ka sanāko pareizim atcerēt, tā ir ar jautrību. Tāds, kam mēs kaut kas, kad sāk stāstīt tos lielos stāstus, tad kā tur bija, kā tu atceries, ka tur bija, kā mēs tur un kā mēs tur un kā mēs tur darījām un kā tur bija Marija un kā tur bija Helena. Tad ir tādi. Tas tā. Tas gūst, tas tāds. Jā. Tas gūst tāds sūdīgs. Tur nebija gūst tādai nometnē kāds, kas paceltu garu, kāds virsnieks kaut kāds tas stāja, kas stiprināja. Nekāds līderis, jā. Nebija tā īsti, bet nu mēs jau paši jau. Turējās kopā, jā? Jā, turējās kopā, tā jau nenolēdās. Latvieši bija paši, vai Leiša arī Igaun nebija tā? Latvieši, nu Igaun. Leiša bija, bet kaut kā nesanāca. Līdz viņi bija divīzija, vismaz tā 22. Jā, Leišķi bija partizāni. Jā,
tam mēs ar igauņiem, mēs tam mēs vairāk sadzīvojam. Tā kā es saku, kad es tur igaunie biju tagad atmans vajag, es viņiem igauņiem tur tā teicu, kad tad uzmanu bija. Es teicu, lejuši mums ir brāļi, pēc asins brāļi, bet jūs mums ir tie idejas brāļi. Mēs jums, mums ar jums ir kopā vairāk idejas, nekā mums ar mūsu saviem asins brāļiem lejušiem. Un tā arī ir. Kad mums tur kaut kā viņi saštīmē. Un tāpat mēs toreiz arī bijām. Mēs bija gadiem, kad mēs lejušiem un ar tiem igauņiem kaut kur kopā arī bijām. Maz, bet bijām kopā. Mēs vēl Zazeretēs bijām kopā viņiem. Un tā ir. Un tad mūžīgi tā. Ja pat Rīgā, es zinu, tad brauc igauņu mētenis pie viņiem un pie mums. Mums savu apciemoja. Prīmā bija, bet vēlēšiem. Nav. Nav tās darīšana. Un lēc jau, viņš viņš sādāks, bet savu tāpēc arī. Igauņi ir tādi asāk, viņi tādi it kā būtu mierīgi, it kā būtu ļoti lēni, bet viņi nemēr nekā lēni nav. Tie ir asiri, tie ir asdzēni. Bet lēc... Un es... Un igauņi, igauņi jau malačeros, ka vajadzīgs usis, tad ir... Tad labāk, ka igauņi nav. Tie ir riktīgi usi, tie ir tādi malači. Nekā nav ko. Nu, viņi arī izcēlās. Vienīgais no baltiešiem dabūja bruņa rūsta brīlādi, Alfons Rebane. Jā, Rebane dabūja. Tas jau vienīgais ir. Nav. Paspēja pēc spēru. Rebane jau, viņš faktiski, nu, faktiski viņš bija igaunis vācietis. Ah, tā. Jā. Nu, mums es jau vien dabūju. Mums ir divīzijas komandieris, tam abī. Silgaļs? Kā? Kurš Silgaļs? Nē. Divīzijas komandieris? Jā. Kurš tas? Jā. Šrekenbaks? Nē. Steigenbakam abī, jā. Viņš jau vācietis, tas jau tiesi neskaita igauni, es domāju, ka viņš... Viņš bija vācietis, jā. Viņam bija divi miljoni. Nu, tas ir skaits, mums baltiešs tieši tā. Bet, nu jā, bet viņš par latviešiem dabūja to. Nu jā, viņš jau savs puļts, ne? Latvieši palīdza īsts nopelnīt. Jā, viņš pats ņemš atkaujām dabūja to. Tad kā tad? Dīmsa divīzija. Viņš nebija slikts. Nebija tāds. Dzirdē atsauksat pa viņiem tāds? Jo, redzē jā. Došīgs vīrs bija. Nebija iedomīgs, ir tāds iedomīgs nebija, ne? Nē, sevišķi. Viņš tā satika ar Zvartiešu izniekam, diezgan labu satika. Ar Adamsonu, ar Butkus un visiem tiem Veisu. Bija populāru. Un Veisu ņemā zināt. Veisu pritu. Pritu, viņš. Krievijā. Hamburgs. Hamburgā ir... Es esmu bijis pie viņa kapa. Hamburgā ir viņa kaps. Tagad kad kaut kā Hamburgā bija atpakaļ tagad? Jā. Tikai tur gan nav rakstīts, kad ir divīzijas komandieris. Tur Šekenbaks rakstīts? Jā, tikai Bruno Šekenbaks. Bruno Šekenbaks un dzimt tad un tad un ir tad un tad. Tāds balts. Krustani, bet tāds. Bet kā zināji, ka tu pateici, kā skatru pie tie kapi, vai... Ko? Kā uzzināji, ka tu tie kapi ir, kā zināji? Es zinu, tu esi arī satikos ar... Mani pazīstam tur no... Kanadāts? No Hamburgs, Emaligēs, Zoldātn, vai no tiem. Kamerāts? Jā, tur ir tāds, man ir tur tāds viens... Viņi teika, ka te ir... Kā viņi bija... Willy Hund. Suņi vīrs. Es nezinu, suņi vīrs. Kāpēc? Vili Hund. A, uzvārds Hund. Jā, Vils Hund. Vils Hund. Tā es vietā, bet ciemās, tā mēs aizgājām.
Viņš pats bija no divīzijas Nordlande. Tas bija Honda. Perro nav satīts, ne? Ko? Perro nav satīts? Perro. Ne. Viņš nekajam vēl kādā štāvā bija, viņš kādā laika bijis Oskars. Jā? Viņš Kanādā, bet dzīves vēl laikā dzīves. A Butkos mirī apreiz, Butkos mērķi. Tas viņš stāstīja imāns. Ir visādi, protams, visām tautām ir vācieši pūstīgāki, ir kaut tādi draudzīgāki. Katrai tautai kaut kādi ir cilvēki. Nē, nu, pie Štreichenbachiem bija štāvā bija notieši arī, ne? Perro bija, Oskars bija Perro. Tur jau nebija vācieši arī. Bija notieši arī, virsnieki ir, apakšvirsnieki, tie sīkākie tur šādi un tādi. Dienlieki, jā. Cik viņš nosēdēja, viņš jau nosēdēja 10 gadu. Kas? Štreichenbachs. Jā? Jā. Pie amerikāņiem, jā? Nē, Krieva. Pie Krieva? Jā. Oho. Nosēdēja Leningradā. Nē, kaut kad. Ja nav tajā cietumā Leningradā. 10 gadus. Petropavlovskas cietumā, ne? Ko? Petropavlovskas cietumā, vai cietumā? Es nezinu, kurā tieši, bet Leningradā. Man cietumā cietumā. Nē, Petra Pausk laikam nepredzgādāt. Petra Pausk, ka tur laikam jau vairs nesēš tur. Muzejs. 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 Jā, tas tas ir. Ļeņina izbārnes tur ar Rusiju. Tam viņš tik pie Krieviem gustā redzēja. Jā. Un tik. Viņš nesēdēja. Un Šredevs es nošāvās. Nē, es nošāvās viņu. Viņš krit, viņš per partizāņi. Tas ir Holmes varonis, tas ir Holmes, Holmes ir Freders. Viņš sestās, SS korpus komandies, jā. A Wolfs? Wolfs person bija? Nē, Wolfs bija. Viņš bija, viņš aizgāja latviešiem kopā mežā, un mežā krit. Man diezgan ātri, man paši sāku. Padomā, ka gājuši. Korpus komandieris, jā? Generāls. Jā. Tas ir... Tas bija baigs. Tas bija nežēlīgs. Kā tā? Nu... Bet no dezerteriem bija baigās viss karīgināt kokos un... Tas bija baigs tieviņš. Kaši. Bet tā kaut tā... Kad bija kaut ko izpelnījušies, kaujās tā kaut bija baigi laipnēs. Tā kaut bija cilvēki, bet kad bija kaut ko nodarījuši, tā bija traki. Tā viņš pats personīgi tika pakārt. Atrati kādu dezertieku. Pamācīja bija. Augstasins! Kamēr dzīvi tikmēr... Tu tāds atpalīdz cilvēks esi, jā. Man tieši žēl tev. Oskarvīrs. Kāpēc ne, jaunieši? Vienīgais karavīr disciplīna, un bez karavīriem nu neiztikt. Nevienu zemi, nevienu valsts nav iztikusi bez karavīr. Nevar, jā? Jā, tā kā te runām priekšā mums vajadzīgs armija. Vajadzīgs armija vienīgi, lai pierādītu par to, ka mēs esam valsts. Tāpēc vien jau. Tāpēc vien jau cik armija. Un ja ir armija, tad armija jābūt tad izspīļa, nevis kaut kāds aitabars. Armija. Tas viens armijas noslicījums, armija nekad nevar pasaulēt bez disciplīnas. Tas tā vienmēr bijis, vienmēr būs. Vien labāk disciplīna un dzelzenāk disciplīna būs labāk armija, labāk kārtība. Tas visu pierādījies. Tāpat vāc armijā nebūt visādi šitie tie ekonomiskie dažādi krīzes un dažādi gadieni bijuši. Tā būtu tas pierādījies, jo tas jau...
Te pašā kā jau tur vajag disciplīnu, tur nevar tā stiet katru savu pusi, katru savu malu un katrs kā grib tā darīt. Tu vajadzīgs, nu ko jaunat nevar novēlēt, mācīties un mācīties. Mācīties. Vajadzīgs saprast to, ka ir šoreiz pienācis laiks, kad ir atļauts mācīties un tu vari mācīties to, ko tu gribi, nevis ko tev uzspiež. Un tāpēc tu vajag izmantot. Tāpēc vajag iet skolās, vajag mācīt, vienalga, vai tev iet sliktāk, ir labāk. Kaut tad trīnieki nobeigts uz skolu, bet tomēr tu būsi nobeigts, būs kaut ko savā galvā būs, tomēr tā būs iekšā. Ne jau tukš vieta tur paliks, bet tā skola būs nosēdējis. Nu, vienu otram, kā saka, nu, tā mācība neiet, ir tik labi. Nu, tomēr uz trīniekiem viņš nobeigts viņu dzīvē, tomēr būs vairāk nekā tas, kas... Ir neko nemācījies. Bombs. Tad viņš pa bombs jāpaliek. Ar to. Un ko likt narkotika vietā, ko lai jaunieši dara narkotis, tik ir forši viss apdolēlēties. Ko likt vietā tajā, nu, nav ko darīt, no? Ko darīt? Oi, es ne. Tas, ne, tas arī tas pats. Tā ir izlaidība. Tāpat tā ir izlaidība. Bet ko darīt? Tas ir intelektais tāds tukšums. Bet kaut kas jāizpilda. Tukšums jāizpilda, ar ko aizpildīt? Tukšums jāizpilda to, ka tev jāpacē tavs intelekts. Grāmata. Tev jāmāca sev grāmata. Tev jāmācā, tev jāsaprot, kas ir dzīve un ko tu no tās dzīves vēl sasniegt. Jo tu neko nevar sasniegt, lai es dibinā, tad tu nekas neesi. Tad es tukšu vietu. Tukšums ir tas. Tā un tā. Un tikai tā, nevis tur kaut ko skaidra, tur... Narkotika ir tik biesmīga, tik biesmīga. Viņš ir iemācot cilvēku, lai viņš saprast, kad, kas tā narkotika, lai viņš to saprot, lai viņš saprot, kas ir dzīve un kā jādzīvo. Tas viss būs, tāpat no sevis tas pazudīs. Pazudīs tā, ka tur nav ko. Vai tā viņam, ka viņš var, vēl var spēj pelnīt labu naudu, vai tā viņam gribēsies rīt to narkotiku, lai viņš otrā dienā būtu tur trīcās un neko nenopelnīs, tu viņu izmest ārā uz ielas, taču ne. Viņam tāpat gribēs, ka viņš sāks jau pelnīt, viņš jūtīs, o, naudu nāk, o, tā ir laba lieta, naudu nāk, es varu nopirkt to, un es varu precēties, bērnu zaudzināt. Un tā, savādāk jau, nu ne, savādāk ar tām lozunim, ar tām... Tabletītēm narkotikām, nē, un to nekas nevar iznākt. Vienīgi tā, sasniedzot tādu līmeni, kad cilvēki to sāk saprast. Un pašlaik ir tāds bums, ka tas tam jāpāriet kaut kādi. Ir jau visādi bumi bijuši, ir jau dažādi. Narkotikas ir bijuši šāgrāk arī bijuši, bet viņi spārgāja. Viņš ir pēc tam pazaudējuši savu to jēglīs. Tāpat tu mēlē, kā bija narkotika, bet tā bija tā, ka tu zināji, ka tas ir narkotiks. Tas bija liels kauns pie viņa tūmā iet. Tas bija drausmēs kauns. Es atceros Rīgā, es biju tādi par teprumēm kaut kur durstās. Man bija drausmēs kauns aiziet pie viņa tūmā, iet viņam garā. Un ja tā panāksim, tad pozitīs. Tad jā, ja tā atrāk. Bija jau tā, ka... Nevis mīlēt tik tā vārdiem, bet... No jau katrā vārda jāsaka, es mīlu savu dzimteni, es mīlu un to tā kā mums te... No sākuma, ka bija tāda Altmanis laime, tā nebija nekāds cits, kur runāt, runāt tikai mēs mīlim dzimteni un mēs to, bet to vajag ne jau to var izdarīt. To vajag mīlēt, parādīt savu dzimteni, ka tu mīli un darbā, un, darbā un rīcībā savā un izrīcībā un izglītībā un visā. To pašu mīlēt ar izglītību, ja tev nav, tev viņa jāiegūst. Tev viņa, vienalga, glas grāmatas, glas svecās grāmatas. Un vēl kāds ir, vēl neviena grāmata nav iznākos par leģionāriem tāda īsta, kas būtu īsta. Ir tas pats katrā grāmata, ir tāpēc piegārši, tāpēc lielīšanās piegārši. Kad tur reiz tu tādu mēs sitamies, ko mēs sitamies? Mēs vienkārši karojam, mēs izpildījām savu pienākumu.
Mēs godīgi karojam un izpildījām to, ko vajadzīgi. Tikpat kā malkstātēt vecermāti. Tas pats. Tur nav ko lielīties. Tas ir darbs. Tas bija jādara kā darbs. Tas bija darbs. Tā karošana. Un tā. Un vajadzīja vien tādu grāmatu, kur tiešām tā uzrakstītā nopietni. Leģionu no sākuma līdz galam ar patām kaujām. Un pārnīgi, kur jau varonīgi bija, skaidrs, ka to jārakst. Un tā, mēram, tādu sakopot, tādu, kā ir Latvijas otrā pasaules karā. Desmit savējumi, jā. Jā. Un tas ir tāda vairākā zinātniska, bet tāda pēc vēlētniskā skaldi, jā. Tas ir tāds priekš tā, piemēram, man nevajag stāsts, ka tur viens ir tā šāls, un viens žītā šāls, un viens varbūt žītā šāls. Man tos nevajag. Man vajag tieši šito te grāmatu, pēc tam var tā Indres pēc apskatīties, atšķirt, palasīt, tā, tas tur tā bija, tam ir laikā, gāja bija tāds uzbrukums, nāca krievu uzbrukums, mēs izrīkojamies to un karojam tā un to un to, un bez kādiem izskaistinājiem. Un ļoti slikti, ka te šitas te ir tā pati grāmata, Latvijas otrā pasaules karā, ka nav šita dabūja. Daugas manā bibliotekā, mēs palasīšos. Vienīgi, bet tu nevar nopirkt. Skolās ir bibliotekās, ja skolās vēl, tā ir kāpēc grāmatas palasīt. Bet tu, lai varētu nopirkt beigšulā. Bet nē, es aiziet nopirkt līdz 12 grāmatas un lūdzu. Es viņas biju Štokholmā, bet tur nosēdēju nedēļu, tad viņas izlasīja viss. Tur ir, nu tur ir tā, ka viss jau nav jālas. Tur man viss tur nav vajadzīgs. Tad tā palasītā jūs redzat mēram, ko vajadzīgs un tā. Bet tas nav. Šis Arnolds Šiņķis, ir lasīts Arnolds Šiņķis par kursiem citos? Jā, jā, jā. Kā viņi vēl tādā diezgan reāli, jā? Jā, jā, jā. Tā ir Lāša Čepa. Tā ir viena no labāka. Es arī lasīju, man tevi dos lasīt. Kaut kas līdzīgi kā Zvezdēja Putina lasīja. Tas ir tāda reāli dalīties lasījis. Viena no labākām, kas ir. Viņš pats ir karavīrs, nevis rakstot. Bet pats viņš karojas. Tas svarīgi ir. Pats nu, vai te kaut kas atmiņš, ja nāk ārā, tad viņi jāraksti, jā. Nē. Lai būtu. Kas, kurš rakstījis, kurš? Nē, no, ja tā var... Viņš, zin, ja tā sāk, tā varbūt... Nu, vai? Ienāk tāds, nu, tāds, man tāds... Epizodes. Tāds tieksims, ne tieksims. Bet nevajag atlikt, jā. Tāds spēsi varbūt. Vairāk, varbūt, man vairāk ienāk, ka es varu stāstīt, nevis rakstīt. Bet tu... Vajag stāstīt, kā tu pieraksti? Tagad jau tā dar tikai visi rakstnieki, kad viņam sekretāri pieraksti, viņš stāsta sievai, nu? Man tā rakstīšana, tā rakst, divas labas uzrakst, čup, ciet. Elpo ģemarī. Vēl bišķi. Paldies. Tagad uztaisi klosam abas divas kopā. M***i. Vienās divas atgušais. Vāls god grāmatā ierakstīties, ar kuru saņēmies, jā? Tad tu pat tālsos dzīvoji, ka viņam visam visam, bet mums vēl vecs galva paliek. Jā, kalnā ir, pie kalnā ir divi. Jā, jā. Tomēr bija viņam, viņš vāls god grāmatā ierakstīties, arī pēdējais dzīvoja zināmies, jā. Teodors, jā. Kalnā ir Teodors. Mēs jau jāsmīgs pēc, ka ļubra arī atbrausam bijām uzaicināt viņu, ka pagaidāt sanē. Nu, viņš jau vecāks redz. Ar jums tur visi tie dzelz krusnieki ir? Tev visi, jā. Nu, kas zinām, zināmies. Bet mans tēva brāvis tā nav. Tam bija divi dzelz krusti. Nu, pirmais otrais es ir karavīram, jā. Kā viņa vārds ir? Kā goda vārds? Brigzna Janis. Brigzna, viņš virs jau, jā. Nu, viņš... Vai pazūda? Pazūda pēc kapitulācijas. Bet tie ir gan biedri, bet tie ir tā, apzināti dzelz krusnieki arī. Kā viņam Brigzna? Brīkšņi, Janis, Jūrdēls. Apsīšņi tās jāuz. Viņam dēls jau aiz, nu, tā ir saldoēle. Tā, Es par to neko nezinu. Nē, te nav, Brīkšņi nav tās pirkstīts. Laikam... Nē, es jau skatījos, es jau interesējos no, jā. Pa grāmatām, bet... Tā vajag arhīvā, papsīt arhīvā. Arhīvā, izdien jābūt arhīvā, iekšā Vāls arhīvā, vai kur? Nesievišķi, kā Stingra Vāls var uzdziedāt. Šito dēļ viņa blīmlēm, Klēmas blīmlēm.
Jā. Kāds atmiņas pa vāls komandieriem, kāds atmiņas ir, jā? Instruktoriem? Visādi, bija tādi, ka vērts varētu. Ka vai dieviņi. Ielikt to rociņu tā kā nai. Virsnieki tādi, kas virsnieki. Virsnieki sevišķi nenodarbojas ar to trako dīdīšanu. To viņi vai tā ne, viņi paļa, kad citā vietā viņi atstāja tie apakšrīzlieki, viss tā dīdīšana. Tā dīdīšana un tā mūlīga, ka tās štūba napel un tas iziet mācības, bet tam atnāk vajā. Bet būs tums, būs drēba apel, atrun un tad apskat. Anāk uzsit, izēdīja nišķi, un bez to. Tad esot tik daudz putekļi, ka viņš uzsits, ka viņš vairs vēl neredz. Ņem un puce tīru un tīru akal un birstē. Beigās trešo reizi, dotreiz, tu vairs nebirsti. Aizēja un kaut ko tu dārši, kaut ko pēc gada laciņa aizēja. Atrādās gūt, jā? Jā, ir gūt. Laiks pagājās, jā? Jā. Čakās, jā. Un visādi šitām tīm. Un jau bija. Un citreiz paņem gūtas maistē, jāpaņem uz muguru un apkārt māja, apkārt kazarnē. Bizo viss gultsmais. Pēc tam paņem tu gultsmais, sirds ir putekļis, un viņi ir labs, tad ej atpakaļ diec uz gults. Gults jau bija jāsklāj, uha, dī, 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 tikpat kā līnijāli. Tikpat kā līnijāli jānotais. Nevarēja būt šitāds kantīts, uha, dī, tā gults būs uz grīdz. Es saprotu, ka tā ja būtu uz grīdz bijuši un tā būtu vēl tā. Vienreiz man bija vai tā, bija šausmi numurs. Mēs biju atbraucis no atveļinājuma. Un no atveļinājuma, kā jau brauc, vesel cūks, tā pakaļ liela. Štīns līdz. Jā, nožāvēts tāds, bet dovēs līdz. Es to ielicu. Un tieši tādī brīdī, Maržupēl, tas ir jābūt tev tādā kārtībā, tev gults viss ir novākts, viss savākts, ka tev pasaka stāties, tad tev jābūt vispēkļiem stāties, un kas tev tur paliek iekšā kazemē, tas vēl es nav tavs, tas ir šo projām aizmirst. Un es krāmēju savu lielo spēlēm šķiņu gabā mūrsumā, un katru reizi pēc šitām teka, šitām te tāda apela notiek, Un tā cevāns vismaz kā 10, 12, 15 kilometri jānotaiga, jānotaiga. Un naktī tev nostaiga, un tu staigā savu to zemmēt, vērts ar cūklēties. Bet tad pabūs spēks, nogriež štiņķi uz ko ģuhi. Nu es jau tā darīju, kā apstājās, es griezu un griezu večiem visiem, ka tikai atrakti. Tie laimīgi. Tik tvaļā. Nevis staipīt šito kādu 15 kilogramu, jā. Un vēl man paši vēl tur, paši, nu, viss man deķis un tie tanki tur, kājās ir zābaka tanki, tajā mugursumā, un viss tā pateiks, kopā kā 25-30 kilogramu, un tik stipi, un lamā tu cūku. Un tad, nu, beigās, nometu. Bet veči ņem griežko pēdu un viņu liek ņem un cūk, lai būtu apēst, ja nevar apēst atsā vilkiem, lai miesavīt to cūk. Un tieši kā atbrauc, tieši tā mazba pēlta bija. Tā es atbraucu plēmi. Es jau biju, domājis, tā ir mums taisīs šķiņķiši. Vakariņš tā kā. Jā, paina zēniem pasēdēs. Nebūsim šnabu un pasēdēsim un labu šiņķmaizītes uztaisīs. Tā būs šiņķmundi. Au, zima! Aiziet uz to mēžu, nu, ko tur sasalos gaļu, jāēd. Bet jāēdienu, ko darīs.
Nemčins an jemand mit ihm nicht. Wir sind kein Tonata so weit. Er ist ja mit Nestne. Ja, er ist ja. Nestne, er ist nicht. Tātad ir gājis pa visu, ir bijuši savu prieklaiki, bijuši savu sūtāki, visādi bijis. Un tā kā nevar teikt, ka vai Dieviņi bija briesmīgi, tāds briesmas vai nekādas briesmas bija. Te bija prieki, te bija bērns, te bija ielika rociņa, viss kas bija. Bet, ja šodien būtu jāiet atkal, iet Dievu? Jo. Iet Dievu. Jā. Iemesls bija, iet iemesls, jā? Jā, noteikti. Man negaidīt. Šodien mēs nav gājies tāds. Bet pašaut varēt, jā? Pašaut varēt, kāpēc, ne? Pašaut varēt. Un kā mūsdienas puiks armija vērtē? Kā mūsu armija karodāja? Kā vien bijis labāk. Labāk ir, jā? Jā, nu iesākumi bija galīgi tādi. Kad domāju, kad iet, kad aitu bars. Bet tagad jau kaut cik ir. Vismaz pa televizoru. Tikai tas, kad ir atšķirība. Mūsu ierīdes mācība bija atšķirība ar viņu. Tagad ir atšķirība. Un to es tā stingi ir man. Tādi ir. Viss stāja, piemēram, bija savādāk. Solis bija savādāk. Viņš atstās tā savādāks. Tāpat tur, kur iet, teiksim, ar priekšniecību garām, tagad iet tādu višķiņu tādu. Tu galvu višķi pagriez, bet višķi ķeplēp, no tā. Nav stīvi. Nu, bija jāiet rokas gar sāniem pilnīgi bīrs, nekustinot nemaz. Pirksti izstiepti, šitai pie vīles, pirksts un rokas šitā tekviši, tā pirksta. Nu, pasveicināt, tas ir atdot godu virsniekam. Varbūt svarīgāk iemācīt pareizi viņu karot, motivēt, kāpēc jāiet, ko tīstāvēt. Nu, jā. Varbūt to vajag iemācīt savu. Nu, bet vēlas puikas ir stājai ir jābūt tomēr, ja iziet, ja kaļvīrs iziet man ārā uz ielas, ja kāds ir. Nu, stājai jābūt, tas ir skaidrs. Nu, nav vērts, ka tevi formus ir iškūts. Un daudz jau bija tādi, kur tur uz ielas smeķēt, tu nedrīkstēji. Pilnīgi pareizi. Tu nevarēji smeķēt, tev nevarēji roku atrasties. Nedrīkst būt. Uz ielas nekad. Kādā gadījumā. Tagad zaudāt ir četmērīgi. Dunga ar pakaus grīžas. Tā viņam ir cepurus tur nogāstu turien un tur tā. Un tāpat to nedrīkst teikt. Piemēram, ja tev bija cepur nost, tad tev bija jābūt nost sikstājā nost. Jā. Tā nevarēja būt, ka cepur galvā un siks nav. Ja botrādi, ja tu ieeji nost, ka tu ieeji iekšā, nu, teiksim, restorānā ir kur. Tu viņš nosveicināji, noņem čepuru, noņem kopelu, uzkarināji to, un tad tu gāji sēsties pie kaulīga. Tā tu nemaz to nedrīkstēji. Es nezinu, tas nebija nemaz iedomājums, ka savādāk varētu būt. Tas bija tā iedzīts, ka... Ka tas jau pilnīgi automātiski, tu, ka nāc iekšā, ka nocēt, ja necēt.